Pirmdiena G-spots Džilindžers. Pie manis cimos šodien aktieris, režisors Jurijs Ģagravs. Sveicināts. Čau. Čau. Man izbrīnīja, ka džintoniku tomēr pasūtināji. Kāpēc? Tāpēc, ka es redzēju tādu ļoti iespaidīgu 2,5 minūšu garu armēņu konja kararat reklāmu, kur tu sēdi tādā ļoti romantiskā noskaņojumā pie kamīna un 2,5 minūtes, es nezinu, kā to tekstu atcerēju. Jo, vai tev bija šifra mašīna priekšā? Nē, bija, un vēl bija plus 33 grādi ārē, es atceros. Un tu vēl pie un es pie kamīna. Nopietni. Ir grīms vai nu vēl kaut kā? Nē, būs labi. Un es tur mirstu. Un es arī piekrītu, isto ieliesiet? Nu jā, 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 protams. Un tas kamīns, un tas nebija viegli. Bet arī kāds ir redzējis to reklāmu. Un mēs, kad filmējam uzticības personu, mums tur panēsas pēc maiņam dzert ararātu. Un man tagad negribas uz viņu skatīties kādu laiku. Ā, tāpēc šodien es biju pārliecināts, ka pasūtīsi ararātu. Nu, tad jāatstrādā bišu. Nu, es jau atstrādāju. Man drusku mulsināja, ka tu tur tā kā viens sēdi, bet glāzes divas ielietas, un tad tā kā domāts, ka sievietēs kadra palika. Tur tā bija. Ja tu viens pats sēdi tādā skaitīgā vientulībā pats ar sevi runājies. Skatītājs ir tas otrais, sabutiļņiks. Neatceros, kā tur bija domās. Es viņu vienu reizi redzēju. Nu, man tas pārsteidz, bet labi. Jā, labi. Nu, tas ir, lai paliek uz manas sirdsapziņas. Jā, jā tad alkoholu izmanājām. Es skatos, tev ir kaut kāds aparāts pīpējumais. Spargāju no cigaretēm, pateicoties Imanta parādniekam uz šito GST, gan arī G-spots. Gan man ir tāds psihodeliskais. Es skatos, jā. Kaut kāds jocīgs. Uzpildāmais un... Es piefiksēju viņam ļoti laba priekšrocība, nereklamēšu pīpēšanu, bet ļoti laba priekšrocība uz filmēšanas laukumiem, setiem. Nav dummašīnas brīžiem, bet vajag, lai ir tāda migriņa. Tur, ja es speciāls kaut kāds režīms, var piedomot un kādu laiku turēsies. Tāds haltūra tāda papildus. Ok. Nu labi, es palieku pie GST. Man ir... Šau zūmiņš, operators, ap citu, ļoti priecīgi palika, par ko? Ka es pārgāju uz šito no cigaretēm. Var iedomāt, jo viņi savā... vegāni nepīpētāji. Un... Sasūcās dūmas. Nevainīgi vēl, absolūti, jā. Nu, ir savi plusi, jā, yes. Nenoliedzām. Klausies. Tu pēdējā laikā, man liekas, pēdējās nedēļās tev ir tik daudz filmu pirmizrādes piedzīvotas, kā man viņš šķiet neviens aktieris kaut ko tādu savā dzīvē tik īslaicīgi nepiedzīvo. Mēģināšu nosaukt, papildinās, ja es pat kaut ko vēl izlaižu. Es arī droši vien varu kaut ko izlaist. Ēķis tabu. Jā. Pareizi. Uh-huh. Tālāk, uzticības persona. Uh-huh. Skoro bagatavs. Uh-huh. Starp citu noskatījos ļoti jautrs, inčīgi, un tu biji diezgan smieklīgs. Ļoti labi nospēlēts. Grūts man godīgs, ka es pirmoreiz dzirdu tādu režisoru, bet viss bija tā diezgan skladna un sakarīgi un viss cieņa. Paprieks dzirdēt. Es tā kā biju pārsteigts. Tad krimināliet iesācējiem, Zirbulis. Četra sērijas noskatījos un man jau ļoti patīk Zirbulis, gan Rīgas Gambīts, gan Sarkanais mežs, bet šoreiz man tās četras sērijas... Tieskai garlaicīgi bija skatīties. Pagāram, kaut kas nav ar scenāriju, man šķiet, tur kaut kādas problēmas, lai arī četri scenāristi. Bet tavs personāžs armēņis baigi, ticam, nu, tu viss cieņi. Man pat brīžām žāk, ka nu, gribēs, ka tev vairāk rāda. Man vienmēr par to. Kāpēc tik maz man rāda? Jā, man visu laiku ir tendence novaļīt. Es esmu tāds, ka latviešu Šons Bīns ir tas aktieris, kuru galina visu laiku. Un ir kaut kas manī, ka gribēs novākt... Režisors tevi skatāt, viņi ierakstam scenāriju, tomēr beigās novācam šito. Labi, ja beigās, ja ne pa vidu, jā. Jā, un, nu tie trīs. Un jā. Jauna mākslas filma, kuru es tikai treileri redzēju, tas ir Mini, Dacis Pūcas. Mini, jā. Mini, jā. Man likās Mini. Jā, nu, labi, jā. Nu. Jā. Tur tu spēlē kopā ar indiešu aktrisi un Dardu Daneviču. Uh-huh. Uh-huh. Un pēc treileri, man liekas,
varētu būt ļoti labs rezultāts. Tu pats redzēji, ja, filmu? Jā, tu gāji gārām vēl tieši, kad bija pirmizrāde un bāc. Tagad, no kura gala tagad ķerties? Papildina tevi, lai tagad parunāt par šitām? Nu, pastāsti par šito sadarbību ar indiešu aktrisi. Es šodien arī tieši ar viņu mēs izdomājam vēl pasēdēt tikšos. Jā, bet... viņa ir tagad Latvijā, jā? Jā, jā, viņa tagad vēl Latvijā atbrauca uz pirmizrādi. Un, oj, kā tur viss iesākas? Man ļoti palīdzēja tas viens no tiem variantiem. Mēs tieši Daugavpilī mēģinājām Karamazovs. Tas bija divus mēnešus pirms pandēmijas, pirms apokalipses. Un man vajadzēja tas provas ierakstīt, un man tā polieti Lucina Sasnovska, režisori, piepalīdzēja tas provas uzfilmēt. Tas ir baigi forši, ka tev ir cilvēks no malas, kurš var pateikt, ka kaut kur prasās tur un tur un tur. Tu ar viņu arī taisīja Daugavpilī Hamletu. Jā, jā, tāpat. Mm. Un tad paņēma, kas interesantākais ir tā filma, mēs ar Dārtu tā kā spēlēju Dārtas vīriešu versiju. Bet viņi izvēlēs Dārtu un mani, un tikai pēc tam viņam dalēca, ka mēs esam līdzīgi. Tu ar Dārtu? Jā. Nu, no. nosacīt. Nu, acu krāsa kaut kāds tāds tipāšs. Es nezinu, kā izskatītos Dārtu, ja viņa būtu vīrietis, un kā izskatītos es, ka es būtu sieviete. Grūti pateikt. Es bet negribu iztēlot. Es gan gribu, man ir interesanti, ka tas būtu. Bet jā, un... ļoti interesanta profesija, tā ziņa man pateica, ka man izvēlēs, tāpēc, ka es biju pret galveno aktrisi pēc tam kaut kāda vai no mēģinājuma, vai no arī tajos videoprovas. Maksimāli nežēlīgs pret sievieti. Tev bija tāds uzstādījums? Nē, nu man postfaktum... Vai tas tev lauzās ārā no sevis? Man postfaktum pateica, ka izvēlējamies tevi, tāpēc, ka cita nu, nevar neiesīst normālu sievieti. Nu, tā, a tev tā īzīst. Es no Jelgavas, jā. Nu, man tā ir bijis vairākas reizes. Es, diemžēl... Iekaust tās sievietes? Nē, es teiktu, ka mākslas vārda, es pats esmu gatavs iet diezgan tālu. Un ja tur vajag kaut ko riskēt ar dzīvību un būs labs kadrs, ļoti bieži... Esi gatavs. Jā, tāda varbūtība. Jo es saprotu, ka tas nav teātris. Teātri to darīt katru vakaru, piemēram. Nu, jā. Nu, agrāk vai vēlāk kaut kas notiks. Šeit pietiks ar vienu reizi, jo mums izdosies. Mums... Izdzīvosi un viss paliks. Un, jo to var jūst kadrā ļoti. Un jā, vienkārši bija šausmīgi. Es tagad šausmīgi izklāstīšu. Nevajag Nekas. To... Vajag, vajag. Nu, bija tā, Hamletu, tu esi redzējis Daugavpilī. Un tur ļoti talentīga aktrise Jelena Nečesina spēlēja Ofēliju. Un, bet kaut ka viņa nevarēja, tur tas, mums viena aina pa lielam ir, kur Hamlets tur viņu izšķīras un tā diezgan tāda dramatiska. Un viņa pēc tam ir tur monologs un viņa nekā nevar viņu paņemt to monologu. Un režisvarē, tur viņa nevar, kaut kas tur nav un tā. Un saka, es iedošu viņai pa štangu un uzreiz būs. Un tas bija ģenerāla mēģinājums. Ar skatītājiem ģenerāla mēģinājums un cipa jau vajadzētu būt. Un es kaut kā, es tiešām gribēju palīdzēt. Es domāju, tas impuls, jo es esmu bijis tajā otrajā pusē. Nu, man ir bijuši gadījumi, kad jā, tas palīdz tev. Pēkšņi aizmirst to visu schēmu zīmējumu izstrādāt un būt momenta šeit un tagad, un tev vai nu piedzimst vai nu nepiedzimst. Par ko es nebiju padomājis, ka es esmu procesā un tēlā un Hamleta, nu tas sitiens, tā pļauka viņi, kurus iestabīja pārāk stiprā. Viņi noteikti pēc izrādes ar tevi nerunāja. Viņa aizlīdoja uz skatuves tad, kad es to norunāju monologu fantastiski. Nu, tajā ziņa mērķis bija sasniegts, bet, nu, morāle ir tāda apšaubāma. Viņa ar mani nerunājas, viņu esmu, es zinu, ka viņa tur zilāts bija pēc tam. Viņa uz otru celinu kaut kā tur piegrimē, un pēc nedēļas, kad bija vēl viena izrāde, mēs spēlējam to ainu, un es jau jūtu, ka kaut kas briestulīt, un viņa sit man, un es jau stāvu, un labi, pelnīti, davai. Atriebās. Jā, un tas man šķiet, ka vat, pat nav, seksisma nebija, jo viens viens. Ok, bet tu tā kā savas kaut kādas iekšējās vardarbīgās tieksmes attaisi no mākslas vārdā, tā kā, lai partneri dabūtu iekšā šeit un tagad. Mm. Tas zeņu, kā Heideggers saka. Jā, jā. Pff, jā, es nezinu, vai...
Es pieļauju, ka tas tieksmes, varbūt manā pasaules izprātnē, ir mums visiem. Mēs vienkārši esam vēl joprojām dzīvnieki, tikai ļoti civilizēti. Jā, es pat teiktu, ne tik ļoti civilizēti, bet dzīvnieki, es tev piegrību. Ņemot vērā to, kas tagad notiek pasaulē, es teiktu, ka dzīvnieki, dzīvnieki. Jā, ne tik ļoti dzīvnieki, dzīvnieki. Ok, nu. Un baigi forša iespēja aktieriska, arī režisorīska, es domāju, man ļoti patīk kaut kādas tas ainas, kur ir ļoti izkapinātas emocijas un kaut kāda vardarbība, tas ir tas princips, kas nav mainījies kopš cenas Romas un gladiatora laikiem, hlieba iz rieļiš. Tas vēl joprojām ir un tas vēl joprojām uzrunā. Viss tādā, kāds varētu teikt, vislētākā līmenī? Tādā instinktu. Bet jā, instinktu, reptīla prāts un tas vispārējais. Un, jā. Bet klausies, bet tātad tu kastingā ar indiešu aktrisi tik bija tik skarps pret viņu, ka Dats uzreiz teica, šitas džeks. Viņa nav pat aktrisi, tur ir ļoti interesants tans, tā Sonala Sengala, viņa pati ir izpildproducente tai filmai, scenariste, pati sēdēja pie montāžas. Pilnīgi šitā. Galvenais lomas izpildīt. Jā, izsāk sākot, viņa tur bija viss kaut kas. A kā tad Dats viņu kaut kā atrada? Viņa ar Dats iepazinās Ņujorkas kinoskolā. Viņa sadraudzējas un daudzība bija tam sākums, un viņa vispār, jā, es nemaldos, ka viņas tās interesants stāsts, jo viņa Indija filmēs divus, laikam vai trīs gadus kaut kādā vietējā Ziepenē, kaut kādā tur nemīlētie vai kaut kas tam līdzīgs, indiešu varianta, kur tur droši ir 200 miljonu tūkstoši, un pēc tiem diviem, trīs gadiem, Nu, viņai parādījās ļoti liela ietekme, es pieļauju, ka tur maksā arī absolūti citas summas, ne tā kā pie mums, un tev fanu pulks ir, es nezinu, cik tur, 200 miljoni skatītāji tevi zina. Tas daudz ko maina tava dzīve. Un tur ir bišķiņ cita tehnoloģija, cits princips. Izsaka sākot, viņi divus, trīs gadus, kamēr viņa filmēs tā ir Ziepene, viņa strādāja, viņi laikam bija divas brīvdienas reiz trijos mēnešus. Non-stop, no agra rīta līdz vēlam vakaram, tu mauc, viņa salauza kāju laikam uz filmašanas laukuma, nevis kaut kur. Filmējoties, nokrita no trepēm, lūzums, aizved uz slimnīcu, un viņa uzreiz zvana producenta un saka, ja pēc divam dienam nebūs atpakaļ, mēs atradīsim citu aktrisi, mums piķis vajadzīgs. Visdēk. Un tur tā divi, trīs gadi, tu principā esi kaut kādā Ausvencumā, bet pēc tam ir rezultāts. Nu, bet viņai arī patika ar tevi spēlēt, kad tik skarbi pret viņu izturies. Tas Vai viņa ir... arī mākslas vārdā saprot, ka tas ir? Tas ir fenomens, okay. Es vispār esmu piefiksējis. Tu neizskaties tāds vardarbīgs, bet skata tāds Božīs Dovančiks. Sava ziņā arī varbūt, jā, varbūt, arī tur ir daļa no patiesības, bet es vispār esmu piefiksējis, ka... Ir brīži, kad sievietam patīk, kad čeki ir tie skarbāki, teiksim tā. Kurām tad? Es neesmu sastaps, labi, es arī neesmu pārbaudījis to, bet... Nu jā, vajadzētu pārbaudīt, paplašināt savu, kā saka. Tas ir tāpat, ka es esmu piefiksējis, ka tur nu manam lomam ir, tur tas bija tas žora vai kaut kādas bandīti, kuras tur spēlēju nemilētos un tā, piesaista, ir tīpaši... Latviešu sievietes skatītājas. Bad boy. Krievs vēl pie tām. Tas ir Krievs, mūsu reģiona ir gandrīz kā melnais. Nu, eksotiski vēl joprojām. Ir tīpaši, ja no rajona, tur ir kaut kas, no vienas puses, absolūti nekāda gadījuma attiecības, nē, protams, bet no otras puses kaut kāda romāna. Nognēpties un dabūt pa štangu, okei. Okay. Attiecība. Vienu reizi mūžā, dabūt, jā. Es neesmu tāds, bet es, cik esmu redzējis, tur ir kaut kas no tas 50 pelāk nokrāsas, tur kaut kas ir. Kaut kas ir, jā, tā jau visā. Un, jā, tas skarbais... Bet tas rezultāts tev pašam tā kā likās okei? Okay? Tā filmā? Mani. Es biju patīkami pārsteigts. Jo es redzēju tikai vienu kaut kādu fragmentu pirms tam, un tas bija diezgan saudabīgi, filmēts Latvijā, un mēs runājam angliski, es tur arī esmu no New Yorkas kaut kāds čālis. Tu labi zini, runā angliski. Nu, tur jau tā lieta, es nu, varu jūst, ka nav mana dzimto valoda. Bet tev vajag, lai Netflixos tiktu iekšā.
Jā, jā, to vajag kustināt. Man nav muzikālas dzirdes tik labas, un tāpēc, ar to, tāpēc es latviski, lai cik es arī nerunātu, vēl joprojām ir tā sajūta, ka Janis Ozoliņš es nebūšu. Bet tu ļoti labi runā, tev ir ļoti plašs tā kā vārdu. Krājums, jā, jā. Bet nu, ir akcenti, ir uzreiz kaut kādi ierobežojumi, kura tēlā, kurai lomai var ņemt. Un Sraza žora. Pieņemsim, jā. Jā, kaut kā tā. Bet tu par to filmas rezultātu? Jā. Patīkami pārsteigts, jo sonāli ar savu hindglišu, kas ir indiešu akcents, kā runāt angliski, es ar savu šķita dīvaini no sākuma. Bet tā ir filma, kuru nekad mūžam nevarētu uzfilmēt Latvijā, tāpēc, ka kinocentrs vai kultūra kapitāla fonds nekad neiedot naudu. Tāpēc, kur, tā jūs, nav nekā... kur tā jūs filmējāt? Noproducēja, man šķiet, ka lielāku daļu, ja ne visu Indijas pusi. Bet jūs arī Indijā filmējāt? Nē, filmējām šeit. Visa izņemot aktrisi, visa komanda filmēšanas bija Dacpūts un vietēja. Un ļoti savdabīgs rezultāts, tāpēc, ka nu, nedotu filmai finansējumu, kur nav nekas par Latvijas kultūru, vēsturi un tās nebagatnes. Tas ir žanru gabals par tehnoloģiem. Mm. Un tā kā es arī tagad kinocentrā, mēs ar Artu Gigu gribējām dabūt finansējumu vienam seriālam. Es sapratu, tu biji gatavs kā režisors. Tad jā, jā, mums bija. Man šeit... Nedabūji? Nedabūjam, un es domāju, ka pārsvara, nu, tur tie punkti, kuri bija, pārsvara, tur tie punkti, ja es nemaldos, varbūt es gribu pievilkt zilinu aiz ausim, bet tieši par to, ka... Ja tas būtu par dziesmu svētkiem, par vēsturiskajiem notikumiem, kaut kas tāds. Tas ir būs iespējas būt. Jā, nu, man šķiet, ka tas ir dīvaini, bet tas ir Krievijā līdzīgs princips ar kinofonu. Tas ir arī mums literatūrā līdzīgs. Tur literatūra arī līdzīgs, jā. Tur arī nav dot pa kaut kādiem personāžiem, vēsturiskajiem. Un tad... Jā, nu, ir forši, ka ir tādas filmas. Ir jābūt tādam filmam, bet mums ir pārsvara tādas filmas. Vai ne? Mums cepuri nost. Lai kas tur ko neteiktu par ēķi, tas ir vienīgais cilvēks, kurš... Domā par skatītājiem. Kurš domā par skatītājiem, un skatītāji nāk. Kaut gan, piemēram, arī tas, ko teica sponsorē Vlads Kovaļovs, mm-hmm. man ļoti patika rezultāts. Nē, esmu redzējis, bet dzirdēju ļoti labas es atsaukumas. Tevi iesaku. Es nomiršu no skaudības, ja es skatīšos. Nomiršu no skaudības, tu pa jauno brāļu Ābeles filmu Nemierīgie prāti, ja tu vēl neesi redzējis. Tas es, biju pre, es biju premjērā, es ar Lauri iepazinos, nezinu vai... Pareizi. Vajag ar visiem trim, ar Raiti vēl. Pārsvarā ar Lauriju mēs bijām jā. Tieši kopā. Mēs atikamies pie tā paša Šamaņa, kas tajā filmā bija. Es atbraucu pie Šamaņa. Tu arī un viņš tur arī, jā. Viņš tur arī bija. Un... A kā, ko tu tur darīji? Tas taču bija Norvēģijā. Šamaņis, viņš brauc ik pa laiku uz Latviju. Jā, bet nu piekrīt, jā. Ka tā filma super vienkārši. Atkal, es... Nesen man mainies mana visa dzīves filozofija, jo es sarunā ar kādu draudzini. Es cik teicu, bieži tev mainās? Es atceros, mēs ar Seņko vēl par to runājam. Es paigi biju dusmīgs, vēl mēs, kad bijām studenti. Es teicu, blin, es nesaprotu, kā jūs varat uz to spēlmiņu nākt un tādi, o, apsveicu un mālācis un vēl kaut kā skauš taču. Ne, man domā... boring liekas. Nu, tas arī. bet man, piemēram, bija, nu, tīpaši, kad jauniešu maksimalismus un tā tālāk, ir tā, mūs tur nominējumi, es nedabūju, viņš dabūja, bļēc, pizdjūks dabūja. Bļēc. Es biju labāk. Un, bet es skatos, visi apkart, jā, baigi malac, baigi labi. Un es domāju, ka skauš, bet vienkārši latviešu mentalitāte, nu, tā kā nav pieklīgi to izrādīt. Un, tā. Un man draudzina pateica, ne, tev nav taisnība. Latvieši tiešām ļoti bieži priecājas par šitādam lietam pārsvara. Tāpēc, ka uzreiz ir tas sajūt, nu, taču tu esi mūsējs, mēs dabūjam to balvu. Tu esi mans kursabiedrs, tu dabūji balvu, ka labākais aktieris, bet es esmu tavs kursabiedrs, es tev biju blakus, es tev palīdzēju pie etīdiem, un tas arī ir mans iegūms. Nu, tā viņa izskaidroja, man šķita diezgan pārliecinoši. Tas ir okay, jo... Jo es tev pasaku gudīgi, ka man, teiksim, kā mākslinieckiem vadītājiem pa 9 gadiem, viss sarežģītākais bija sākuma posmā iemācīties,
ja tu redzi, kādam baigi krūti sanācu, bet tas ir mūsu teātrī. Jā. Priecāties, nevis, nu, tā kā, beļin, viņam tas, labi. Tā ir tā meistarība. Un es to iemācījos, un pēc tam tas sāk attiekties arī uz citiem teātriem, un tu pēkšņi iegūsi tādu, zinām, brīvību, nevis, no, sukas, bļeģi, viņiem sanāca. Jā, jā, jā. Bet forši, ka viņiem sanāca, bet te mūsē. Tas arī pamainījies viedoklis, arī, kad es iepazinos, es pieļauju, ka, ja es iepazinos ar Lauri Ābele un tur bišķiņā. Nākamajā filmā būs. Tev jābūt pie viņiem, jo viņi ir traki džeki. Mēs maliči, jau vajag. Atradam kopīgu valodu, mēs jau par šito izrunājamies. Es ļoti ceru. Jābūt, jā. Bet jā, man bija tas sajūta, ka fuck, tāda tēma, tāda filma, seks, drugs, rock'n'rolls un bez manis. Es skatījos, un es arī domāju, ka tevis tur pietrūkst. Jo tu esi traks, tev, tu, man liekas, tev var nezinu, ko izdarīt. Atliek no tevis tikai to paprasīt un uzrakstīt tādu scenāriju. Jā, bet tu es arī jā, tā bija laba filma. Es nezinu, vai viņa labi nopelnīs, jo arī tās filmas, kas viena čupa iznāca, nu, tāpēc, ka visu met pavasārī, tāpēc, ka rudenī arī jau arī viss ir pilns. Sakrājās par tiem diviem gadiem. Jā, sakrājās. Un neviena no tām filmām neko nenopelnīs. Plus cilvēki bišķiņi atradinājušies iet uz kinoteātru. Jā. Pēkšņi viss tev ir Netflix, viss tev ir. Es biju uz Dune, uz kaut kādiem, uz to Northman, uz kaut kādiem lieliem Hollywoodas gabaliem, kas tagad iet, un tur neviena nav. Kur tad uz latviešu filmām? Izlaiž sešas latviešu filmas vienlaicīgi, vidējais skatītājs aizies uz vienu, pateiks, mans ieguldījums kultūra. Man... Būtībā, nu, tā atliek tikai tajās straumēšanas platformās to visu. Tagad viss iet uz to, nauda ir tur. Kino bizness iet uz beigām. Tāds, mm-hmm. nu, kinoteātru bizness, nu, arliču. Būs paliks, es domāju, tāpat kā Hollywoodai paliek vēl Marvel, tie komiksi un tie visi te filmās visam ģimenēm un tā, pie mums būs vēl vēsturiskie. Tāpēc, ka to vēl dos naudu, visies mīnusos, neko tas filmas, protams, ne, kaut ko pelnīs, man šķiet, kā šitām, kas mums bija pēdējais, tas Veseļu Putinis, ja? Tur laikam viss kārdība bija ar skatītājiem. Kurā? Veseļu Putinis. Ā, nu, jā, tad tas jau vēl bija pirms Covid. Tieši ļoti paveicās, ļoti maksimāli, un jā, tādas filmas vēl būs. Nu, tā jau arī tur nopelnījies Svingaros, kur tu piedalījies pie eķa. Jā. Un pie tam schēma bija vienkārša. Visējošākais žanrs, ko grib redzēt parasti skatītāji, komēdē. Pēdējā komēdē, limuzīnas jaunāks krās. Un neviens kaut kā pa šiem... A, cik tur gadu starpība sanāk? 20? Vairāk, vai ne? Nu, es varbūt nebūtu tik drastiski noskaņots pateikt, ka tur vairāk nebija komēdija, tā īsti. Nu, tā. Nu tas, kas nāk prātā. Kas, bet skaties, tepat laikā Svingeri sanāca un, teiksim, blēži galīgi garām. Nu, tā kā blakus Svingeri es krūtu. Jā. Man ļoti paveicās. Tu pareizi, jā, piedalījies. Es no sākuma domāju, nu, blēžos man nepaņēma un tā. Pēc tam aizgāju uz kinoteatri paskatīties. Labi, ka nepaņēma. Bet Svingeri bija okei. Okay. Singeri. Jā. Es tam citu banāls jautājums, bet varu kādreiz atļauties savā vecumā. Tu visu kaut ko vari atļauties, es domāju, jau tagad. Nu, par to kniepšanos kadrā. Mm. Bet pastāsti, kā tev ir? Man ir divas lietas, uz kuram mani ņem ļoti bieži. Tas ir, lai nogalinātu un lai nokniepos. Jā. Jā, ļoti forši filmē, tad abas divas. Un lai iedauzītu sievietes, vēl tāda trešā pamata. Tad džentlmeni kompleks, šausmīgi izklausās, bet nu jā. Un pirmkārt, es biju kaut kā, man vēl joprojām ir tagad mazāk, bet Svingeros, nu tas interesantas lietas, kuras varbūt es baigit nekur neesmu stāstījis, bet man šeit, ka ir interesanti. Pirmkārt, man ļoti iepatikās tā vieta pirma reize iet iekšē kaut kāda konfrontācija ar režisoru, ar Andreju. O tu bišķi lecies, ja? Nē, es sapratu, es atkodu vienu veidu, ka tu vari, tev ir sajūta, ka tu zini, ko tu gribi darīt, un ir kaut kas, ko režisors grib no tevis. Tas ir divas dažādas lietas, konflikti. Un tad tu vari baigi dirsties un baigi mēģināt viņam pierādīt, ka tev ir kaut kāds štuks apakšā, kāpēc ir tā. Bet daudz vienkāršāk ir nospēlēt. Ir nospēlēt to, ko saka režisors,
Bet tā, lai izskatās to, tā, tā, ka tu gribi. Man bija nemilētos ar Baņoņi, kur viņš teica, es atceros, es izdomāju, ka es būšu visriebīgākais, kuram skatītāji gribas iespļaut sejā ejot garam. Normāls uzdevums. Jo es sapratu, ka pēdējais tāds aktieris latviešu tirgu bija Artus Kaimiņš, kurš nebaidījies no tā. Un, un režisors nu manis prasa, esi mīļš šajā. Un tad es sapratu, ok, es būšu mīļš, es būtu... Tik ļoti... Es būšu tik mīļš, blēk! Tik mīļš, ka būs pretīgi, jā, ka būs... Tāpat mans uzdevums būs sasniegt. Un, jā, un Svingeros bija tā, ka es piefiksēju, ka tad Andrejs un vēl tur kāds tur no filmēšanas grupas atbalsta, davai, ej vairāk Džimē Kērija un vēl kaut kā. Un, Džimā Kērija, normāls uzdevums. Jā, tad ļoti bieži pie mums ir ļoti divaini uzdevumi tādi. Tāpēc, ka pārsvar, piemēram, kinorežisori, viņi satiek aktierus tikai uz filmašanas laukumu, un viņam nav ne jausmas, ko ar viņam darīt, kā viņu pabakstīt. Nu, ir īpaši jauniem režisoriem, to baigi var jūst, ka aktieris ir kaut kāds dzīvnieks neredzēts, un ar kā ar viņu runāt, tas nav tā sava galvā varīties scenāriju rakstot. Un, kur es paliku? Pie Andreja. Jā, un par to, ka tajā brīdī, kad es sapratu, ka man saka, davai vairāk, vairāk, smieklīgāk, klaunāt. Es saku, nu, jūs man sakat, vai man parasti saka mazāk, nevis vairāk. Un tur es apzināti gāju uz to, ka es mēģināju to savu lomu maksimāli, cik man bija iespējas vilkt uz dramatisku pusi, jo es zinu, ka tā būs smieklīgāk rezultāti. Ka tā nopietni teica kaut kādas dumības, te ir daudz... Nu, ko gaidais teica, ka jokot ir jājoko ar ļoti nopietnu seju. Nevis iztaisos, bet... Jā, jā. Nu, tas ir... Pa īsto nekas... daru stovas lietas, un tad ir... Jā, nekas nevar būt nesmieklīgāks pār aktieri, kurš iztaisās. Kurš uzreiz tev saka, tagad jums jāsmējas. Jo skatītājiem uzreiz ir akcija, davai es pats izvēlēšos, kad man jāsmējas, nevajag man tagad... Niečo krivļāt. Mirkšķināt, jā. Un jā, un tur tas bija tas, un par seksu ainam runāt. Pirms arī es, pie seksa es biju tik gatavs, tik ļoti tālu gatavs iet, ka mums bija pirmā aina ar Česteri, kur viņš atnāk mājas. O, tu domā, o, Česteris, ok, esmu gatavs tālu iet. Es, protams, nevienam neko, man ir pārliecība, ka viss magics, visa maģija sākas pēc komandas aiziet. Teātri ir ļoti foršas tavas priekšrocības, ka tu vari mēģināt mēnešiem brīžiem kaut kādu lietu. Tāpēc man liekas, ka aktīvi teātri ir bišķi čakarētos režisors. Es tava intervija ar ko tad tur skūtelē. Jā, bet tieši tā ir. Kā kino aiziet un viņš jau visu spēlē. Gatavs. Man ir atbilde uz to, kā man šķiet. Tāpēc, ka tu zini nu, meroga distanci. Tad, ka tu zini, ka tev... Skatītājiem būs jārāda tikai pēc diviem mēnešiem. Es piekrītu. Sasteikt. No vienas puses, jā, ir labs process, baigi forši, tev lēnam tas viss būvēs no iekšpuses, un jā, tu esi labs aktieris, un jā, tur viss labi saslēgsies, tev jau kaulos tas būs, un viņš ļoti smuki var piedzimt. Bet visbiežāk, mana izpratne, es tev piekrītu, ir tā, ka ai, pēdējās trīs dienas kaut kā jau sataisīšu. Kaut kā jau... A kino atnāca un uzreiz ir kaut. A tev uzreiz vajag. Un būs, motors aiziet. Būs vai nebūs. Un ļoti bieži tāpēc aktieri mulst kameras priekšā. Pirmkārt režisori. Ļoti reti, kad zina, ko var pateikt skatītājiem. Otrakārt aktieri nezina, kā var uzreiz rezultātu dabūt. Nepaspēju. Un, jā, un es biju Svingeros gatavs. Mums pirmā, mēs filmējam epizodu, kur es sagaidu, ka Česteris atnāk mājas. Un zinot visus noteikumus, es uzreiz viņu zasos. Česteris šokā. Česteris, wow, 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 es atvainojos. O, tas mani pārāk satrauc. Nu, kaut kā, ne, viņš tā ļoti pieklaik, diplomatiski, bet kaut kā... Piebremzē. Piebremzē, jā. Piebremzē. Un man šķiet, es nezinu, varbūt ir tam atšķiras viedoklis par to, bet tagad skatoties kaut kādas tur ainas no Svingeriem, es jūtu to spriedzi, kas man ļoti patīk. Lai kādā es jūtu, ka viņš, un viņš gaida, ja nedod dievs, es tur kaut kādu improvizāciju vēl neizdomāšu pēkšņi. Un tā, es to saucu par ainas kaut kādu to degvielu, to spriedzi, uz ko ir interesanti skatīties. Un jā, un tad tas eksainas. Ja mēs runājam konkrēti par Svingeriem,
Es atceros, tieši bija tas gadījums, ka bāc, nu, tur skaņotāji un tā tāds melnīgs, nu, tūlīt būs, tūlīt tev. Viss tur stāvēs, mēs par tevi ņirksiem un... Kristīne, man šķiet daudz grūtāk bija nekā man, tomēr, un tā atmosfēra, nu, ļoti grūti to relaksēt. Ļoti grūti to vispār ar uzbudinājumu kaut kāda veida asociēt, jo tas ir darbs, tu saproti, ka ir jāiet uz rezultātu, pilnīgi cits fails strādā. Bet tik un tā, nu, kaut kam īstam tur jābūt. Man šķiet ir krūta, ja režors var realizēt šo, nu, mazināt cilvēku skaitu uz laukuma, radīt to atmosfēru, nu, lai nav kaut kādas nētības sajūtas, lai... Nu, man ir tie piemēri, kas, divi piemēri, kas man šķiet ļoti interesanti. Viena filmā Lienas Lindas Septiņas neveikli seksa reizes ar Ingu Tropu, kas ir studentu filmā. Bet tur bija baigi forši. Tur Inga izdarīja visu ļoti labi. Viņa zināja, ka viņa piedalīsies filmā, kur daudz erotiskas sainas. Un viņa pieteica režisoru, ka es varētu būt viens no. Tāpēc, ka mēs ar Ingu... Izvēlējās, kurš ne Džeks patīk. Bet mēs zinām, ka tas ir tāds viens no tiem retiem gariem. Mēs jūtam, ka starp mums tas seksuālais vibes ir. Mums to nevajag, pa dzīve un tā. Bet mēs jūtam, ka kaut kas hormonu līmeni... Kaut kas zirksteļo. Jā, kaut kas zirksteļo, kaut kas strādā. Un tā jau bija laba doma no viņas puses. Un es atbraucu filmēt, un tā viena filmēšanas diena. Atceros, mēs tur it kā tos MDMA lietojam. Inga saka, es nezinu, kā lai tu nospēlēt. Saka, nu, MDMA man nav līdzi, man ir zaļais. Davai, mēs tagad kadrā arī filmā, lai ir naturalistiski, kurīsim, kaut kāds efekts būs. Un arī tur bija iespēja improvizēt, tur improvizēt teksti kaut kādi mani, mēs norunājam to mūsu dialogu, un tad ir jābūt tai seksaini, kuri ir domāta tā kā 5-6 minūtes bez montāžas. Nu, diezgan gara tāda. Tā kā Gasparam noeja. Jā, tagad tā otra filma, kas tagad būs tur vēl trākāks stāsts, bet jā. Un jāfilmē seksainu, nu labi, eju pie režisoras, kā mēs filmēsim to seksainu. Es domāju, jūs tur ar Ingu paši, mēs kaut kā pielāgosimies. Jā, nu, kaut kā. Jūs kaut kāda pieredze. Jā, darēt kaut. Domāju, labi. Nav skaidrības. Eju pie operātora. Prasu, tev kādus leņķus ņemsi, kā tu filmēsi. Es nezinu, es domāju, jūs tur kaut ko darīsiet, es pielāgošos. Pēdējā cerība Inga. Saku, Inga, nu, ko tur, kā un tā. Saku, es domāju, ka tu un es pielāgošos. Un tad bija tas variants, ka es sapratu, ka... Jāpaļaujās tikai uz sevi. Tikai uz sevi palielam. Studentu filma, bet nolažot nedrīkst. Ir jātur līmeni kaut kādu. Un tur tā filma, nu, es pēc tam jau skatoties rezultātu, es domāju, nu, es varēju krietni mazāk visu vilkt ārā, jo tāpat nevar redzēt. Bet beigu beigas drukņu izskatās, ka kaut kāds baigais izvirtulis, kuru tik iedot iespēju... Izmanto vai ne? Izmanto iespēju maksimāli uzreiz. Bet jā, tā bija interesanta pieredze. Tā bija viena no tām retām reizēm. Inga tā kā sajūta un ļāvās tā kā. Jā, par ko tas ir ļoti... Vislielākā problēma ir tieši, ka tev ir, es nezinu, kā sievietam, bet nu, man noteikti bija, ka ir partnere. Un tu jūti, ka viņi ir diskomfortabli. Un domāju, kur tu čakarēt viņu vēl vairāk? Labi, ja pārsvarā, ja tā ir aktrise, profesionāla aktrise, tad ir ok, vēl nav problēma. Bet man tas pēdējais tas par tam seksainam, kas ir ļoti interesanti, un es nezinu, kā tas izskatīsies, vai viņi tur pārmontēs vai ko, Ivara Tontegoda filmā, kura vēl nav iznākusi. Anna Lol, bet es esmu redzējis melnu montāžu. Un tur arī viss tā, ka viņš tusēs ar Ābelem, un tu vari iedomāties, kā tā pakāpe Gaspars Noa tur... Atpūšās. Pops, mums vajag iet trākāk. Jo es arī domāju, ļoti gatavoju seksainai, un es teicu, ka nu, cik reizes es tas seksainas esmu filmējis, nevajag uztraukties, būs tā, ka būs labi, nav problēma. A tur jau aktrisē režisoru izveidojas ļoti specifiska dinamika, nu tāda, ka viņi jau tāda,
konfliktā, nu, arī labai, arī sliktajā nozīme, jo, nu, man šķiet, ka Ivars ļoti gribēja viņu dabūt ārpus šīs realitātes, kaut kāda prāta stāvokli specifiskai un viņam daļai. Tā gadās, vai ne? Ne tikai, es domāju, tas nav vienīgais piemērs pasaulē. Mums ir jāfilmē to seksu ainu, es sapratu, ka viņi jau ar tām filmēšanas dienām jau ir novesti līdz tādai pakāpē, mēs pat parunāt nevaram divus teikumus, kur tad vēl kaut ko filmēt. Tādus gadījums, protams, tur brīžiem, kad uz 50 gramus ielēja un tā, bet tas baigi neglāb situāciju. Un arī es prasu, kā mēs to filmēsim. Nu, Gaspara Noa stila, 7 minūtes bez montāžas, bez mēģinājumiem, viss ir... Improvisation. Improvisation, un viņi no drēbem ir skoča gabaliņš. Un šī tik maz? Uz klitoru. Gan drīz vai? Nu, jā, bet rupi sākot. Vat šī tik maz. Tā kā nav baigais šķērslis, es teiktu. A tev? Man tur kaut kāda zeķe. Nē, man tur kaut kāda zeķe, kas arī baigi neko tur daudz nemainā. Un es jūtu, ka... Nu, kā grūti, ka viņi... Nebūs. Viņa nav... Es pat nevaru... Tu nevari no cilvēku neko pieprast, viņa nav aktrise. Nav profesionāla aktrise. Es nekurā... Lielākā daļa no profesionālajiem aktrisiem atteiktos. Viņam vispār tur bija grūti. Un mēs ejam tajā, un es atceros vēl to momentu. Mēs izrunājam ar režisoru asistenti secību. Kur es kādu un kā es iešu un ko es darīšu, un tur ir tas viens mirklis, kā un šeit pavelc maiciņu uz augšu un vēl kaut ko, un mēs to daram. Es pats domāju, Jezus Marija, lai tas beigtos pēc iespējas ātrāk, es negribu traumēt meiteni, jo man pašām ir traumatiska pieredze. Un es eju jau ar to maiciņu, un es jūtu, ka viņa nu, pilnīgi instinktīva, normāls refleks, viņa grib to... Un es sapratu, blin, ja tu tagad to izdarīsi, vēl viens dublis būs. Labāk nebūs, grūtāk būs. Labāk paturēšu rokas, jā. Un rezultātā bija tā, ka es domāju, ka es traumēšu viņu, bet es pats pēc tam biju traumēts. Man bija tā sajūta kādas dienas trīs, ka es tagad esmu izvarojis cilvēku. Vēl tur bija apkārt cilvēki, kuri to filmē, un... Un kas ar to un tā kā nepalika labu sajūta par to, ko it kā mākslu darījām, bet palika kaut kādas sūdīgas sajūtas. Jā, bet atkal es zināju daļai vismaz, uz ko es pārakstos, tāpēc, ka es zinu Ivara Gaumu, un viņš bija tik redzējis, ja tu zini to filmu Dao. Jā. Un Dao. Tur ir daudz sēriju. Jā, nu tur viņi safilmē 700 stundas ar video materiālu vēl kaut ko, kur tieši viss bija uz to. Mēs ejam jau performatīvajā teritorijā, kad mēs neizliekamies, bet mēs ieejam bīstamai zonu. Tā ir mākslas filma vai īsfilma? Tā ir mākslas filmā. Mākslas filmā. Būs kaut kad parādīsies drīz? Viņu monte, pārmonte, jo tur arī daudz stila, cik man ir zināms, Ivars safilmēs 300 stundas kādas ar materiālu. Jāsamonte uz pusotru. Nopietni. Nu, varbūt ne 300, bet tu tam. Tur jau seriālā kā var uztaisīt. Jā, bet nu, gribas tādu esenci kaut kādu tur viņam dabūt. Un es ceru, ka... Jo no tā, ko es esmu redzējis, tur var samontēt tagad jebko. Ir tik daudz materiāla, ka tu vari bērnu filmu samontēt, komēdiju, porno. ir visas iespējas. Jā. Bet klausies, bet tu kaut kādā intervijā teici, ka tur ir tādas... Divdomīga situācija, teiksim, ja tev seks ainā ar baby, nu tā kā, nu, ir stojieks, tad tā kā bļaķi izvirtulis, mēs te profesionāli strādājam, tu tā kā pavēlcies, ja nestāv, tad viņi tā kā bidu var paņemt. Ir tā sūdīgi, ir šitā sūdīgi. Kur tu variantu labāk izvēlies? Man nav bijis filmēšanas laika stojaks, vai, nu, vispār, ne, varbūt bija brīži, kad uz to jau gāja, bet tik daudz ir faktori, kas absolūti tik ļoti neerotiski apkārt, ka bija pat gadījumi, kad nevar noskiņoties. Ir jāfilmē to seksa ainu, un jūs esat paviljona, ir minus 20 grādi, un paviljona nav apkures. Un tāpēc ir šņābe pudele, un pa perimetru šitie radiatori stāv tāda, ar cerību, ka tas palīdzēs. Nu, izsaka sako, tas nav nekas tik ļoti seksīgs, kā tas varētu būt, diemžēl. Bet es esmu kādreiz, man bija
baigi sen, es esmu mēģinājis Pornika uzfilmēties. Man bija tāda pieredze. Skandalos pazīmēju. Man gribēs tādu pieredzi. Un es neesmu redzējis rezultātu. Latviešu Pornikā? Mhm. Nu, viņi strādē ar tirgu, ar ārzemju. Tiķi vajadzēja tirgu. Vai pieredzi gribēja? Es vispār teicu, man varat mani nemaksāt. Aha, iedodiem man tikai pagalvēju. Nē, man vienkārši interesanti bija, kā tas strādā, jo es kaut kā man bija tā sajūta, ka atšķirība no teātra aktieriem un kino aktieriem, es ļoti bieži redzu, tur cilvēki reāli nehalturē. Jā. Nu, tā kā arī sava ziņa māksla, pamēģina, es tā nevaru. Kadur. Nu, tur kaut kāda fizkultūra baiga iet un arī tā enerģija. Un nu, es apmierināju savu ziņkāri. Sanāca tev viss? Jā. A materiālu neredzēju pats? Baigi žēl neredzēju. A klausies, piemēram, būtu tā, kurš jautāja, man liekas, Gordons Paņinam jautāja, Ļoti labi piemēram, pārzinājums pie, man ar pie, paņinu. Nē, nu, piemēram, tev būtu pie Gaspara Noe, nu, viņš prasītu, vai te pie īstam nokniepties, būtu gatavs mākslas vārdā tā kā? Nu, es saku, tagad kadrā. Tas piemērs, ko es stāstīju, tas jau bija ļoti tuvu tam, manuprāt. Tur, principā, varēja jau kniepties, nekas no tam baigi nemainītos. Ja es nemaldos, viņi pat atstāja kadru ar... visu manu činčiku un tā tālāk. Un es pēc tam domāju, kāpēc es to daru? Bet, jā, man izskatās, ja tu pārsvarā, ir droši man kaut kādi izņēmumi, bet vēl Gruzdovs teica par aktieriem. Kā viņš teica, visi aktieri ir mauki. Un es tam nelīdz galam piekrītu, bet it īpaši, ja tas ir attaisnot, ja tas nav vienkārši tāpat vien, un ja tur... Tas nav pašmērķīgi. Jā, un tas ir vai nu estetiski nofilmēts, vai nu speciāli neestetiski pretīgi nofilmēts, tad, jā. Labi, šito kniepšanos liekam malā. Tu esi nācis no Jelgavās, ko pabeidzis? Mhm. Jelgavā arī piedzimis? Mhm. Jelgavnieks. Jā, kā... Prāta vātra. Visi talentīgi cilvēki. Visi talentīgi cilvēki. Kas nu... krastiņš, keiš, prāta vētrā, kas tur vēl? Došana vēl. Viss kaut kas. Viss kaut kas, jā. Nu, un tu tā kā aizgāji uz kultūras tehnikumu, tā kā mācīties? Es aizgāju uz kultūras koledžu, pēc ka tur jau bija iefiltrējusies Dana Černicova Bjorka. Jā. Es davai šeit... Viņa ir no Jelgavas? Ir okei, okay. Jā, mēs ar viņu iepazinamies, mēs vienā skolā, vienā vidusskolā gājām. Un dzeju konkursa Zvirbulis, mēs iepazinamies un pēc tam amatieru teātri spēlējām kopā. Un jā, Dana pateica, davai, eju uz turienu, kultūras koledža. Bet tev jau bija skaidrs, ka tu gribi būt režisors, aktieris, nu šitās lietas tev jau bija tā kā... Jā, man tam jo... Man nu 5 gadu vecumā jau bija skaidrs. Par aktieriem vispār nebija plāna kļūt no sākuma. No 5 gadu vecumā tu gribēji būt režisors? Nu, 5 gadu vecumā bija tas posms, kad parādījies Vidziks mājas. Un kopā ar ko, protams, tas ir kaut kāds komando, Robocops, Terminators, svešie, visi tie bojevīki un tā. Un, jā, un tad vēl baigi nefiltrēja, nezināju, drīkst bērniem to skatīties, nedrīkst, kaut kā grūti. Un tā kā es biju kā traks uz to visu, un tad, kad man neļāva, un tas bija bieži, es gulēju gultā, un fantazēju, a kā tur varētu, a vat vēl viens Robocops, ja būtu turpinājums. Vai, piemēram, es noskatījos tikai pirmas 15 minūtes, man bija interesanti, tā kas tur pēc tam būs. Man nerāda, vajag pašam galvu izdomāt. Un tad tu krūti galva tas variācijas. Mazu būdams kaut kādu kameru negribēju dabūt kaut kādu, toreiz bija tās rotas. Jā, es tagad... Ļoti nožēloju, ka ne... Jelgavā... Tagad jau varētu. Tagad jau varētu. Dafīgi abis tādas kameras un ar telefonu var filmēt. Jā. Un, bet nu, tad nebija tādas opcijas. Nu, tur nekām ne montēt, nekā.
Jā, viss tikai bija gala fantāziju līmenī, un, bet uzreiz man bija skaidrs, ka tas ir interesanti un viss tā reāla dzīve. Jā, jo tā kā parasti bērniem, kāds ir sots, ja viņi tur kaut kādu divnieku atnesa? Nerāda televizoru, nerāda filmu. Neļauj iet ārā ar draugiem spēlēt. Man tas bija sots iet ārā ar draugiem spēlēt. Bļēm, pagalmā kaut kādus mīnusus futbolu spēlēt. Tad tu biji tāds baigais Man jo, kaut bija ļoti... Nav ne brāļa, ne māsu. Jā, jā, man bija ļoti komfortabli vienam pašam lasīt grāmatas un vēl kaut kā tālāk. Grāmatas? Es tagad arī atliek laiks lasīt. Mazāk, es tagad tikai pie Ļevinu lasu. Es sanāju, baigi, nu, kaut kādu pirmo, kaut kādu 7-8 mančiku, es par viņu baigi tašķījos. Jā. Un pēc tam es no viņu noguru, un man vairs bišķiņ apsīk, sapratu, ka tā interesa būt. Tas ir kā... Muģi, un... Dmitrijs Bikovs, žurnalists, ļoti labi pateica, jā, Pļevins vairs nav tik ļoti labs, viņš vairs neraksta tik labi. Ne, tie romāni arī vēl kaut kā, bet viņi vēl joprojām labi, bet... obligāti ir jālasa. Patīk, nepatīk. Es vairs nevaru piespiesties. Es saprotu, jā. Es tāpat kā Sorokinu arī vienu brīdi lasi visu laiku, un niet. Tu saprati to domu, jā, un to... tas visas konceptuālisms tik... Mani moka. Bet ar visu pārēju man tagad iet vēl grūtāk, tāpēc, ka... Tev no laika visu laiku filmējies. Arī, bet es iekrītu, tagad es cenšos ar to kaut kas strādāt tādā dofamina bedrē. Kas sastāv no YouTube, es varu vienkārši uz divanu, bleh! Nav tā, ka viss tas stulps, ko es tur skatos, ļoti daudz tur kaut kas filmu analīzes un kaut kādi tur pētījumi un viss kaut kas, bet tāpat dofamīnus ražo visāda veidā. Citi pa YouTube tieši kaut kad nesen redzēju to. Sobčakas interviju ar Mikiju Rūrku, un tur viņi spēlēja tajā Vārhands vai kā? Vārhands. Tieši visas ainas bija tikai ar viņu. Nopietni. Es biju viņa laba roka, es biju tas karavis, kas tur viņam nes kafiju, man bija viss tikai ar Mikiju Rūrku. Jā. I kako viņu čilvieku? Man izmainījās baigi pēc Sobčakas intervijas ar viņu priekšstats. A kā tev bija pēc Sobčakas intervijas pirms es sākšu? Nu, pirms man likās, viņš beigais tāds mačo. Mm. A te viņš man rāda, zini, 12 beigto sunīšu bildītes un urnas ar pelniem, kuras vaigot ielikt viņam kapā, saprot, cilvēt, viņam asaras acīs, tas spēkšu, saprot, viņš tāds smieklīgs. Tu jau kaut kādu interviju, es nezinu. Jā, nu, pirms kaut kādām trim nedēļām. Nu, jo man bija ļoti paveicis tajā ziņā, ka man arī pandemijas laikā... Man bija iespēja pafilmēties, īsi pirms pandēmijas bija Sofija Turnera no troņu spēlēm, tad bija Mikijs Rūrks, tad bija, gribu teikt, Elizabeta Teilera, kā viņu... Mirī, saki. Nē, viens nepārbaudīs. Nē, tā... Ja viņa ir dzīva. Aizmirstu Elizabeta cita, jā. Un Sara Fitzgerald arī no troņu spēlēm. Es saku, sakot, nu, baigais... Stroņas spēles, ne, es skatīju. Jā, bet, nu, baigais komplekts ar pasaulē atpazīstāmiem aktieriem un tā. Un ja ar to Sofiju Turneru, kas Stroņu spēlē vienu no centrālajiem visam sezonam garam lomu, man bija tā uz filmašanas laukuma, ka man viņa besie pirms es viņu pat biju ieraudzījis. Es viņu nebiju redzējis. Tiekaši apkārt cilvēki, tagad visi klusē, Sofija nāk. Es domāju, nu, man tā sajūta, ka Jēzus tulīt ienāks. Viņš taču dzīves cilvēks. Man jau viņa besē a priori pirms es viņu ieraudzīju. Es jau biju noskaņots, ka kaut kāda te švabra, kura ir nedaudz vairāk paveicies. Akal iedošu pa štangu kadrā. Noimprovizēju. Un viņu jau cēl kaut kāda postamenta nereālē. Un es jau biju tāds škrobīgs, domāju, nu tulīt viņa būs. Nošana tur nekā tur netalantīga viņa nekā. Un viņa ienāk. Viņa paskatās uz mums visiem, pats, oh, how you doing, kā tev iet? Un es tad, oh. Nopirka uzreiz. Oh, no, uz mani paskaties pajautāju, kā man iet. Dzīve izdevusies. Un es esmu piefiksējis, kā izmainās, un tas ir tāds fenomens, kā izmainās vienkārši cilvēki apkārt. Tā ir zona, kad ir kaut kas tāds, nu, stārs. Kaut kas ļoti reliģios. Jo uzreiz visiem ir tā sajūta, ka viņu dzīves ir kaut kā vērtas. Ja es esmu šeit un tagad kopā ar šo zvaigzni viena telpa, tas nozīmē, ka es kaut ko esmu šeit dzīvi izdarījis pareizi, lai šeit nokļūtu. Un tie cilvēki arī ir, tiešām ir forši. Un ar to Sofiju Teiloru viņa fantastiski nospēlēja ainu pēc tām apskā un teica, lai veica un tā.
Un tas viss ir tādā kaut kāda ekstāzē. Ja teikt, ierunā mani tur kaut kur. Kas? Ja hraši aktori, ierunā mani tur kaut kur. jā, jā, jā. Varētu mēģināt. No par ūrku, jo viņš tajā intervijā stāstīja, ka viņu bēsīja, ka kaut kādi režisori, un kāpēc viņš karjerā ir daudz ko pajājis, ir, ka viņam saka, izdari to un to režisoru. Saka, blēģi, pasaki man lūdzu izdari to un to. Kā tu, kas tāds esi man tajā, blēģi, lietas kaut ko darīt? Pašo mahuju. Un viņš tādā veidā ir daudz ko baigi pajājis. Un tajā wrestlerā, jā. Kur Džeks, kaut kāds Jauns Džeks, un viņš bija kaut kādi 12 gadi jau pauzē. Jā. Un viņš ar viņu satiekās, un tas Džeks saka, tu darīsi tā, un tu man klausīsi, un tu neliksies. Un es tev nekajā nemaksāšu, tu vienkārši atnāks apakaļ apritē. Un viņš saka, visa mana būtība, saka, viņu jāpasūda dirst, nahuj. Bet vispār variants atgriezties. un tā viņš tā kā, ok, un bija priecīgs, ka viņš to izdarīja, un tagad ir atgriezies. Tas Aronofskis, kas restaurējums. Nu jā, un izsaka sākot pēc tā visa, man bija jau kaut kāda pieredze, un mēs bijām filmēšanas laukam ar Segliņu. Mēs bijām ar Segliņu, un tur vispār es tā bija pirmā pandēmijas dienā. Neviens nesaprot, kā mēs tagad filmēsim. Kas, nu, tas tā kā... Obā, Ui. Tev ir jauns dzēriens. Tagad viss kaut ko lieku izstāstīšu. Sadzerām. Jo, es piedod, es tāpēc tagad baigi tā mierīgi ar tām rakstnieku asarām, jo pagājušais ar Valdi Valteru es pēdējo pustundu neatceros, ko mēs runājām, tāpēc tagad tā baigi dauzēja. Man arī pēdējā laika kaut kā tas ienāk. Es iedzeru biškucīt, normāli staigāju, komunicēju ar cilvēkiem. Nākušajā dienā nifigā neatceros. Vēl es lūk. Oi, pat nepamēr, es ap tā kā piedalos, bet... Tas nav labi, jā. Bet jā, mēs ar... Verorku. Jā, mēs ar Segliņu. Pirmā filmēšanas diena, pandēmija. Viens nespēl, kā mēs tagad filmēsim, nu vēl kaut ko. Es baigi mēģināšu pats filtrēt, es nezinu, cik daudz man tur legāli stāstīt, cik daudz nelegāli. Es mēģināšu to, kaut ko, lai kaut kas interesants un kaut kas paliek tomēr aizkādā. A kas aizkādā? Nē, nē nu tur tā ir ziņa, negribu producentiem baigi čakara dzīve, bet filmēšanas process, protams, un viss tas intervijas un viss kaut kas, to, ko mēs redzam ar aktieriem, nu, tas ļoti tālu no realitātes. Es to zinu. Bieži. Es zinu. un to arī kā notiek, jā, bet... Pilnīgs būs tas, ko parasti aktie runā, bet tu esi jā. Viens no tiem, kur es tam, ko tu runā, es ticu, jo... Tu kaut kā nemēģini tur iztaisīties. Man šķiet, ka tas ir baigi interesanti. Es to visu, tā ir visu saskatu tādu humoru, ka man šeit recīgi. Tur realitāte ir daudz recīgāk par jebkuru izdomu. Un mēs viņu gaidām. Nu, Mikijs tur atbrauks un tā. Zvaigzni, tur ieradīsies. Jā, un tur diezgan specifiska situācija. Mēs ar Segliņu, mēs esam štāba mežā, tā ir teltī, amerikāņu karēvi. Ir kaut kā... ir tā, ka es to dabūju lomu pēdējā brīdi, jo pateica, ka Latvijā iestājas pandēmija, un gandrīz vai trešdaļa vai puse no aktieriem nepaziņoja producentiem neko, iesarās lidmašīnas un aizlidoja pro. Un arī jāfilmē nav ar ko. Un tad es pēdējiem izklīšu. Viņš bišku paveicās. Jā. Un mums tāds dīvains kompleks, es Segliņā. Viens Džeks, kurš tikko atlidoja no Londonas, kur arī tur viss ir ciet pandēmija un tā. Es ar viņu viena treileri, man šķiet, blin, viņam točni ir Covid vai nu vēl kaut kā, viņam tur vēl tur iesnes vai nu vēl kaut kās. Un vēl viena meitene, kas spēlē radisti, kuru tur kaut kā, nu tur maza loma, viņa ir kaut kāda blogere krievu slavena, neatceros, kā sauc, man bija vienalga, nu kuri tur ļoti švaki ar angļu valodu vēl pie tā visā. Un mēs gaidam rūrku. Gaidam rūrku. Es... Divas stundas pavadīju tā, ka es tajā amerikāņu formā, un ir divi mūsu eksperti, kara laika eksperti, vesturnieki, kas strīdās par to, vai man tā josta, vai viņu ir jāpavelk bišķiņu uz augšu pa 2 centimetriem, vai uz leju, kā būtu pareizāk. Viņam ļoti radoši pavadam laiku, gaidam rurku jau 6 stundu. Nopien. Nav, viņa nav. Viņš atbrauca, o, tu līdz būs. Es redzu, tur treileri iegāja, izgāja ar, iesēdās mašīnā, aizbraucu atkal. Kas ir? Nu, viņš tur viesnīca kaut ko aizmirs un tā. Un mēs jau gaidam, un Segliņa iestājas režīms, ka man bija pirms tam ar to Sofiju Turneru, ka viņš man jau besīja, kas ir, kāpēc man mums ir jāgaida un tā, un es viņu saku,
karoči, neparadzīvo, man jau bija pieredze, viņš tūlīt ies, viņš tevi nošarmēs, mēs visi viņi iemīlēsimies un būs fantastiski. Viss kārtība, tici man. Domāju es. Un tad mums paziņu un tūlīt viņu ievedis iekšā, varēsim sakt filmu, ko mēs viņu ievedis iekšā. Un viņš ienāk, viņu tiešām ieved, nu viņš nav formā, sauksim to tā. Man šķiet, ka viņš nezin, kur viņš atrodas. Ķipa pālī? Pieņemsim. Jo tas, ka viņš nezin, kur viņš atrodas, piedod no tās apčikas intervijas, viņam ir palīgs Ukrainas, kuram viņš ir novēlējis visu savu mantu mantojumā. Un tas Ukrainis arī saka, viņš reizēm nezin, kur viņa māja. Viņš ir tik pa gaisu mākoņos cilvēks. Un tur bija tas līdzīgs stāsts, bet es pieļauju, tas ir, tā ir kombinācija no dzīvesveida, vecums un piedzīvojumi. un boksā atdauzītās galvas. Nu, viss kaut kas, jā. Jo viņš joprojām 5-6 reizes nedēļā trenējās boks. Tā viņš teica, jā? Intervijā. Viņš mācīja Sopčiku kā... Nu jā, nu es apskaties, arī ļoti, ļoti jā, es paskatīšu arī dzīvē to stāstus, kad viņš to stāstīja, es arī to sēdu, nu pietni, es neticu, piedod man, ko tu tagad stāsti. Un jā, un Mīkiju ievēt pirmkārt, kāpēc bija stāsts par jostu un vēl kaut kā. Tāpēc, ka man tur tie eksperti baigi, lai viss ir vēsturiski pareizi un tā izrādās, ka Rurkam nepatika kostīms, ko viņam sagatavoja. Viņš teica, man ir savs. Visur okay. Un ievēt to rūku. Saša visavēja kostiumu. Šeit, viņš tā atbrauca. Man tā, jo viņam bija tā. Otrais pasaules karš. Ienāk Mīkijs, viņam ir ādas jaka, kožaks. Ja es nemaldus, kaut kādas ādas bikses, krokodīla ādas kurpes. Šeit kaut kādas krelītes, auskari, un viņš ir tas majoris. Ja? Tur kaut kāds sanāktājas štāba. Viņam ir spieķīts ar galvas kausu vai ar čūsku kaut kādu, un lai operātoram dzīve neliktos pārāk salda, pārāk vienkārši, viņam tā kā pirātām. Nu, to es redzēju. Jā, un absolūti tā kā spogulis, visu filmašanas komandu, visu operātoru, tā jau var redzēt. Viņam nepatīk, ka piedāvāti varianti, viņš tā izdomā. Un viņa cigāri tur kaut kādi, kurus viņš atveda no Amerikas. Un tajā brīdī mēs visi sapratām, žanras pamainās. Viņš ir groteska parādās. Jā, un var jūst pilnīgi to viņa, varēja jūst to viņa visu. Nu, laikam viņam nebija pareizes vielas atvestas uz to brīdi vēl visu tās, lai viņš varētu forši strādāt. Un grūti gājot. Viņš nezināja ne par ko ir filmā. Ne... Nu, beidz. Viņš ir kostiumu sastrādājis pēc scenārija. Tas ir, nezināju, par ko es nezinu, kā viņi tur pēc tam to mēģināja pievilkt to visu vēl kaut kas, bet man pat tas nav pārsteigums. Es pēc tam jau post faktum atskatoties atpakaļ, es domāju, blin, ja es būtu viņa situācija, varbūt man, es arī tā darītu. Varbūt, atbraucu uz kaut kādu Latviju, tu pat nebija lietas kursa, ka Latvija eksistē. Labi, bet tu ar viņu parunājies, tā ārpus kadra? Jā, nedaudz mēs parunājamies. Nu, viņš bija... viņam ļoti mainījies garīgais, un tā viņam turēja milzīgus tos tekstus. Nopietni, viņš pa tekstu nevar iemācīties. Jā, nu, es, tā, varbūt tas ir Bruce Willisa variants, kurš tagad tur prom no profesijas, un tā, ka ir grūti, vai vēl kāds, varbūt nav nepieciešamības. Es saku, man nav viņa vecums, viņa stāstu, es neesmu izgājis tās dzīves stāstu. Es bišķiņa sapratu to domu, un... Bišķiņ tā bija, nu ir amerikāņi tas izteicins guilty pleasure, nu tas ir, ka tu kaifo par kaut ko un tev pašam ir kauns. Un es domāju, blin, nu principā forši sajūt, atnākt uz filmašanas laukumu, visi no tevis mīš, dievina un lūdz. A gribu spēlē, gribu neatnāk savā kostiumā. A tu varēji tieši izvilkt un apmīst visus, un tev par to nekā nebūs. Un no vienas puses šausmīgi, bet tas bija uz skatuves, ja tu liktu, Viss teiktu, ka pārāk groteski dzīve tā nav. Dzīve tā ir, vienlaicīgi smieklīgi, vienlaicīgi žēl, vienlaicīgi bail, viss kaut kas. Pēlē, ok? O tā, tas ir tas paradoks meistarība ir. Viņš nevarēja atrast izēju, kuru tika vienas durvis no tēlas, bet kadrā viņš tur.
Tur pēkšņi pārvēršās. Mēs pat vēl vairāk, ja kādam šķiet, ka es tagad viņu apmelnoju, jo es, kad Dambrovskim šito stāstu, viņš man teica, nestāsti, lūdzu, es negribu. Nečikara idols. Nečikara idols, jā. Jo man pašam bija, es tur kopš bērnības, es skatos uz viņu, es atceros, ka mēs piektajā klasē ar Džekim gājām uz skolas. Un tur Bet tas rūks, ir pēc tās intervijas spilīgas, kaut kā bija afigēli vienkārši. Tik ļoti viņš ir kaut kas cits, nekā es biju iedomājies. Viņš ir, un... Un tur, protams, ja tu skaties uz to visu, tas ir diezgan specifiski. Un tad tur bija viena epizode, jo tur pēc pusdienām viņam uzlabojas garīgais pēkšņi. Ļoti labs viņam garīgais. Acis mirds. Un... Mēģinēm pakoķetēji? Jā, jā, neprot. Tur bija vispār fantastisks stāsts, ja es nemaldos. Jo viņam parasti kaut kādas sučkas krievenes parasti bija. Viņam bija tā Ksenija, jo es viņu viņa arī bija ļoti episka, jo tas bija tās variants, kuru es pat uz mūsu studentu filmu filmēšanas laukumu neesmu redzējis, ka ir tā liela filma, cik tur iesaistīt, nu kādi ap 100 cilvēkiem. Un filmē ainu, es sežu kaut kur stūrīti. Un viņa piesēž pie manis, viņa no Kīvas. Un ja es nemaldos, tā bija Freda Durstona grupas Limp Bizkit sieva, kas viņam asistē. Mm-hmm. Nu, visāk sākot, tur tas paralēlis visi ir saistīti. Turpat paralēli arī, kā man šķiet, kā tā bija. Vienu no raganam spēlēja krievu aktrise, viņa ir tā čirkainas slavenas aktrises meita. Visāk sākot, viņa tagad ir kopā ar to režisoru, kas wrestlera uzfilmēja. Nu, visi, tāpat kā pie mums. Tāpat kā, jā, pie mums palielam. Un Mikijs filmē kaut kādu ainu, es sežu stūri tur, nevienu netraucēju, un tā viņa asistenta apsturās man blakus, un tur jau aiziet komanda visu filmē, sežu, viņa tāda, ai, es nesaprotu, man pēkšņi pie manis vēršas, nu, tas vīrus, nu, tikai veci no tā mirs, ne? Un viena mani runā, un visi tā, ka, nu, skaņu raksta filma, nu, nevēru to tā pilna balsi hujārīt tagad. Un Mikijs tika ik pa laikam kamer filmē, un viņš apstāja un saka, Ksenija, shut the fuck up! Es tāk sakot, ļoti īsti. Jā, un man pat nav pārmetumu, nu tā ir ziņā, ka... Cits levels. Jā, cits levels. Un, jā, un pēc pusdienām viņam bija baigi labs garīgais, un viņš teica, davai... Man ir ideja par ainu. Viņam aina, viņam vajag pienākt pie telefona, tā ir telti, pacelt klausuli un pateikt klausos. Saka, nebūs, karoči, ir ģeniāls piedāvājums. Re, kur jums tas atskaņotājs ir, kāda aiz lieku to, kaut kādu to dziesmu, kas ir Pavarotti duets ar kaut ko vēl, kas ir vienkārši brīnišķīgs. Režisors mēģina iebilst, ka tajā laikā tas Pavarotti duets vēl nebija. Uz ko Mikijs saka, kurš, bļaļ, tur zin? Amerikas durakīs. Un režisors mēģina pateikt, ka nu, mēs autortiesības tajā dziesmā, es tev dabūšu visu to, ko vai. Izsaka sakot. Slow down. Jā, es klausos to mūziku. Ideja ģeniāla, klausies Pavarotti otrā pasaules kara laikā. Jā, klausies, okay. Un es pīpēju cigāras, un jūs mani filmēt, no operatora saka, bet tā, lai ir skaisti. Tipu, ja nebūs skaisti, tu šeit nesēdēsi, nefilmēsi tagad, sapratē? Tu esi viss, tu esi atlaist būsi. Kas ir Mikijā gadījumā, nu, ir izaicinājums, jebkurā gadījumā. Un es atceros, jā, to momentu, ka 40, Džeki skaņu darbinieki uz lauku, viņš saka, ka tā Džeki jums tumbiņas ir lielas, nav, 5 minūtes jums ir jāsameklē, sameklēja. Un minūtes 30-40 mēs sēdējam un mēs skatījāmies, ka Mikijs klausas muzonu, dzer viskiju, pīpa cigāru un kaifo. Kamēr viņam nebūs tā sajūta, ka ir pietiekoši, varam iet tālāk. Jā, bet... Atkal, lai kā arī nebūtu, Segliņi bija daudz interesanti, ka viņa tur man šeit veselus memoārus rakstīja, jo tur bija, pēc tam es sapratu tie kaut kādi skati, ka pēc divam, trim filmēšanas dienām, kad viņš runā tos tekstus lasa ar kolēģiem par to, ka tur nacisti jau tuvojas un tādā, da, trešā, ceturtā filmēšanas dienā viņš pagriežas pie aktiera, pie kolēģa, ar kuru viņš filmu ainu prasa. Filmā ir par karu kaut kādu, ja?
Saprati? Un, about war. Yeah, something like that. How much about war? Yeah. Un vēl bija ļoti laba pamācība par improvizāciju, jo viņš teica, ka viņš improvizēs. Viņš pirmkārt pateica, ka viņš piekrita ar notiekumu, ka viņš neklausa režisoru. Tas viņam ir normāli. Jā. Un otrkārt par to, ka viņš improvizēs. Un tas ir divas lietas, kas man ļoti patīk. Es domāju, interesanti paskatīties, kā to dara liela stāra. Un es piefiksēju, ka viņa gadījumā improvizēt, tas nozīmē, ka labu vārdu katru otru likt. Un kaut kādus tādus šodien saudabīgus... Šodien labu vārdu uz otrā pasaules karā. Jā, jā, kaut kādus tādus saudabīgus. Bet tajā brīdī man bija vienkārši tāda interesanta pieredze, bet es pēc tam es ieguvu milzīgu respektu. Es noskatījos arī YouTube kaut kādu tur doķenu par viņa karjeru, ka tādu, un bišķiņi apsmedziņoja to situāciju, to visu kopā, es sapratu, ka viņam baigi grūti ir gājis, baigi grūti. Viņš visu savu mūžu viņš izvēlēs projektus, kur ir par mākslu, nevis par piķi. Jā, es tā lielāka sapratu. Daļa no tam filmam ir mīnusos, un tagad viņš ir spiests, kā pakalpojumu pa draudzīgu filmēties un tā, un viņš saprot, ka tas nav wrestlers, viņš saprot, ka visticamāk otrais wrestlers vairs nenotiks. Nu, nesaki, nesaki. Ne, varbūt, jā, cerams, ka būs. Man baigi patīk, jo tas, ko tu saki par improvizāciju, viņš ar Sobčuku tur teica, ka viņam tajā Alan Parker tajā svest, kas tā par sirdi kaut kāda sirds bija. Ka viņš ar De Niro spēlē un De Niro improvizē, viņš arī sāk improvizēt, a De Niro viņam saka, huļ, tu improvizē, bļēt, tev rakstīts tā, es cipa varu, un tad viņš teica, pašal nahuj vecais, pērdēlis, bļēt, es arī improvizēšu. A, tu zini vairāk? Viņš joprojām viņu ienīst. Jā, tur ir tā, nu, tā stories, es speciāli, es to filmu noskatījos jau pēc manas filmēšanas pieredze ar viņu. Kāpēc? Tāpēc, ka es gribēju, zinu to stāstu par to, jā, Angels Heart, to filmu. Angels sirds. Jā. Rurks bija nenormāls fans De Niro. Jā, kamēr satikās filmēšanas logu. Viņš satikās uz filmēšanas, De Niro saka, es pēc Stanislavska metodes, es esmu tēla, es esmu satans, es ar tevi nerunāšu. Rurks baigi apvainojas, cipa, viņš neuzskata, ka tā ir metode, ka tas ir Stanislavskis, ka vienkārši ar viņu negrib runāt. Jā, un viņam sākas... kurš kuru kadrā. Un tu zini, es varu pateikt, Rurks ir labāks. Ir, jā, man viņš, bet ne. Rurks ir labāks par De Niro tur. Un, man jau patīk, kā viņš Bukovski spēlēja tajā dzārājā. Kaut gan to filmu tā kā bišķiņi noreka, bet viņš ir bija labs, man patīk. Izsaka sākot, leģendārs cilvēks. Un, liekam viņu malā. Liekam par viņu tevi. Malā, atgriežamies pie tevis. Tev nav bēl, bišķiņ, tu esi tagad tā kā visās filmās pēc kārtas gandrīz vai, nu, ka vienā brīdī tevis būs tik daudz, ka tev vairāk nedos. Man... Nahlī ģaka, nu, jau tas ir, man grūti iedomāties, cik projektus es esmu jau palaidis garām, tāpēc, ka es zinu televīzijas domāšanu, un tā, ka es tagad biju režisors Nemilētiem pēdējā sezonā nolēmtiem. Neredzēju. Un es bet zinu... Bet tur kaut kāds sudīgs lejuši scenārijs, ne? Nu, scenārijs ir, kaut kāds tur scenārijs ir. Bet... Sauksim to par scenāriju. Sauksim to par scenāriju, jā. Un ir tā, ka pat, ja viena seriāla ir redzēts kaut kur aktieris, jau televīzijā tā... Jā. Ļoti negribulīgi. Es, protams, es mēģinu to kompensēt ar to, ka es to savu diapazonu mēģinu maksimāli paplašināt. Ka nu, ir te... to man arī, manā skatījumā, tu, tev ir nenormāls diapazons. Tu vari dejep ko. Citādāk nevar. Šeit baigi tev nav, tu neesi tipāža variants. Tu vari dejep ko. Vari komēdiju, vari traģēdiju, vari Don Jones, tur, jā, bet... bandītus, visi tu vari. Es cenšos būt dažāds, cik tas ir iespējams, un daļai es to panāku caur to, ka es katru reizi, nu, caur citu principu eju. Un tu tomēr diezgan režisē tās savas lomas, tu baigi daudz tā ir režija, iedomā. Tā ir vienkārši mikro režija, jo, piemēram, kaut kur, es zinu, ka es izmantošu vienu un to pašu domāšanas struktūru pie katras lomas, tāpat var es saprast to principu intuitīvi kaut vai, un vairs nebūs interesanti. Tāpēc katru reizi meklēju caur ko iet, brīžiem, nu, kā krimināllieta iesācē, kameru, es spoguli neieraudzīšu tēlu,
Man nebūs. Ieraudzīju armēni un uzreiz sapratu, ka ir. Es, nu tā frizūra... Bet ticamība kas... baigā, goda vārds. Es ticu, ka tas ir armēnis, absolūti. Kas bija arī ļoti interesanti, jo es mēģināju iefiltrēties caur Raiku Karapiķānu armēņu mafiju. Viņš teica, bļēt, liecies mierā, te nav Hollywood, nekur tu neiefiltrēsies, nav tik vienkārši. Es mēģināju pierunāt... ka mani aizsūti, nu, ka es to armeņu akcentu dabūšu. Man viss pateica, Aiks arī tur pateica, nevajag taisīt armeņu akcentu. Armeņu aktieris, kad spēlē man tēts, saka, nevajag tev nebūs. Es pateicu visam, jā, un tāpat bišķi viņu pieliku raksturiņā. Kāpēc pie Aiks tevi neņem? Nu, jautājums Aikam. Aik, bļēk, unikāls aktieris, davai uz priekšu. Es pieļauju, ka tas arī ir tas iemesls, kuru tu jau iepriekš minēji. Viņš jau šausmanis tu taisi pārs. Jā, jā, jā. Kas ir, tev būtu jauni žandrs. Kas ir ļoti forši tieši, jā. Bet jā, risks ir. Es domāju, tas jau ir noticis. Tas vēl varbūt nedaudz vēl pielika klāt tas faktors, ka tagad Krievam būtu nedaudz apkaunojuši. Gribot, negribot. Mēs tagad saskaramies ar to, ka... Ir, kas man jā. Nešķiet īsti pareizi tas, kas tagad pasaulē pēc nācijas pazīmes cancel culture principā, jā, ja? Jā. Īsti tur kaut kas nav rīktīgi, būsim godīgi, bet ja jau tu pieskāries pačai tēmai, ko tu saki par to, ka no Stavšovs tagad taisa Maskavā, tu brauk tagad filmēties Maskavā nopietnā projektā? Man tas nebūtu tehniski iespējams, nu, sāksim ar to. Kāpēc? Vīzu dabūtu. Es domāju, ka viņi vienkārši, arī viņiem mēs tagad esam ienaidnieki vēl lielāki nekā bijām. Bet tu būtu nu, cerams, kā krievu tautības, tev tā kā būtu... Man bija tas domas pirms tam, un, protams, es savā ziņas tur gribēju tikt un tā. Es domāju, ka es darītu tā. Es aizbrauktu, un ja man prasītu, ko es domāju par Putinu, es teiktu, kā ir. Un droši neatlidotu atpakaļ. Putinu huju? Un droši neatlidotu atpakaļ. Bet brauktu. Man grūti iedomāties vat, tiešām to situāciju, ka man viss ļoti atkarīgs no piedāvājuma. Nu, kā tas būtu? Ja tas būtu, jo Krievijā arī vēl joprojām nav iesedināti visi un režisori, kurus es ļoti cienu, un man ir absolūti... Pats, kas es tas... Tūlīt pateikšu, piemēram, es nezinu, vai Virpājevs tagad dzīvo Krievijā, bet man viņš nav ļoti dzirdēts, patīk. Nav dzirdēts, ka viņš gan vienā pusē, gan otrā, viņš vispār klusē. Nu jā, viņš kursēs starp Poliju un tā tālāk. Ir arī taču vēl Hlebnikovs. Ļoti labs, kas man patīk, ir, kā viņu, es aizmirstu, tas, kas apmācīja tos visus jaunus dēnijus, kas tagad Hollywoodu filmas taisā. Nu, tas, Sakurovs, ne? Sakurovs. Ah, Sakurovs, jā. Viņš bija tas, kas apmācīja. Nu, Sakurovs tagad arī nomačīja riktīgi visu to karu, un viņš arī godīgi to pozīciju. Jā, nu, tur jau tā lieta, saprotu, ja man tur pietiktu pateiktu Sakurovs, davai brauc pie manas filmēties. Es domāju, blin, man absolūti vienalga būtu, kas jums tur pasaulē ar to visu notiek. Ir cilvēks, es zinu, mums ir sakrīt kaut kādi viedokļi arī par politiku, pieņemsim un tā un tā. Un tas būtu cits stāsts, jo katrs gadījums ir individuāls. Es arī domāju, no Stavšova gadījumā, teiksim, ja tu esi profesijā un to, teiksim, Latvijā nepiedāvā neko, jā? Tad jautājums, nu, ko tad mirsti badā vai nu, strādā projektos Krievijā, nu, tur ir tāds savu. Tas nu, davai baigi pauzīšu pozīciju un miršu badā un izmetīs man no dzīvokļa vai strādāju profesijā? Es, man par Vladu, es atceros, tev es ir traumējoša pieredze Miķas bērnība vai kas tur bija? Man, Miķas mīlestība. Miķas mīlestība, jā, pirmā bija, izrāda davējā. Pirms, ne, tā nebija pirmā, pirmā bija Klusa daba ar seņu, ko mēs uztaisim, tā bija otrā, bet bija pēc tam arī trīs māsas, Nastašu, kur... Bet viņš ir mainījies, tomēr, cik es varu, viņš bija šī nav vairs tik nešpetns. Tas bija ar trīs māsam, kad es prasīju tur visiem kolēģiem, kas piedalās šajā izrādes, Vlads ir ok tagad, viņš nomierinājis bija, jā, tagad viss būs mierīgi, tagad nebūs nekādu problēmu. Rezultātu, kamēr mēs mēģinājām trīs māsas, es saku dzert,
Nu, vēl joprojām nevaru beigt. Jo atkal o... viņš te visi tā kā no komforta zonas. Man tas bija principiāli svarīgi. Ja man bija ļoti liela trauma saistīta ar Mītas mīlestību un ar Vladu. Tā pašā kā saka, aktiera profesijas sākumā tu uzreiz jā. Atrāvies pa pilnu programmu. Nu, atrāvies, nu tā kā... Bet tu uzreiz tur bija arī nominēts, ne? Varbūt jā. Bija to vērts. Bet es biju nominēts arī gadu pirms tam. Jaunais talants. Bet jā, un tur bija tā, ka, nu, tā kā režisors speciāli iet tevi novest līdz histērijai, pirms tev ir jākāp uz laukumā. Izmainīt tavu apziņu stāvokli, lai tu pārkārši izdari vairāk nekā tu varētu personības. Nu, teiksim tā, vot tiekaši zinot tos visus mag, punktus, ko jānaspēj. Un tajā brīdī, kad es tajā Mītas mīlestības gāju uz skatuves, man jau bija tā, ka vēl čuču un var uz psihonemani vest. A skatītājiem no malas, interesanti skatīties, nu, jo kaut kas notiek. Jā, kaut kas notiek. Īsts un... Īsti nesaprotu, bet skatīties interesanti. Jā, un ar trīs māsām man vajadzēja to geštaltu kaut kāda veida piebeigt, tāpēc, ka man bija trauma. Es pēc tam kādas izrādes, visas izrādes, ko es taisīju pēc Vlada, es taisīju tikai ar domu pats sev pierādīt, ka nav obligāti jāizvaro psihiski aktierus, lai sanāktu rezultāts kaut kāds. Jā, es tur tev piegrītu. Tāpēc, ka, nu, tas ir labs jautājums. Tur nav viennozīmīgas atbildes. Jā, vai forši padzīvojām, forši uztaisījām un rezultāts taksībē, jā, vai visi psihnē un beigās rezultāts ir huienis. Jā, kas arī rezultāts no 5,5 kritiķiem, kuri īsti pat nevar saprast, ka pēc šitais ir afigenda. Man, piemēram, ar Vladu vispār, nu, kad es biju mākslinieks vadītājs Dailē, es... Tā ir, liekā, ka viņš pie mums taisīja izrādi, es strādāju Daugavpilī. Man bija katras nedēļas vidū jāskien no Daugavpils, tāpēc, ka aktieri bija gatavi iet prom. Ticam, jā. Un es biju tā, un es atbraucu, un es viņu saku, bet būs labs rezultāts, un Vlāds ir tāds, pieņemiet to kā spēli. Un viņi, yes! Un es grūbam darmu saku, yes! Viņš saka, yes, jā, izdaram un uztveram to kā spēli. Es braucu apakaļ pa ceļam uz Daugavpili, man no grūbas jau mesiķi. Piedot, dēļ nebūs. man uzreiz izrāžu vadītāji, grūbi ir izdemolējis visu grimētu un aizgājis prom no teātra. Es varu, ok, bet nu mēs dabujām to rezultātu līdz galam un bija diezgan ok. Protams, viņš beigās tur pateica, dedziet visi Elvis liesmās un pat uz pirmizrādi neatnāca, jā, pēc pieņemšanas. Nu, jā, viņš tāds īpanējis, interesants. Nē, Vlads ir, par viņu var stundam runāt, esmu piefiksējis, var viņu ienīst, var teikt, ka viņš ir ģēnijs vai vēl kaut kas, bet par to, ka par viņu var ļoti ilgi runāt, tas ir bez šaubām. Bet ar trīs māsam, kas bija burtiski divus, trīs gadus, divus vasaros atpakaļ, vai jā. Hanzes Peronā bija. Hanzes Peronā, man pateica visu, jā, Vlads ir mīrieks un tā. Bija, protams, mēģinām meitenes raut. Džeki, mēs turām, es viņu nopizdīšu tagad, atpizdīšu un vēl kaut kas. Un baigi tas viss gāja ļoti emocionāli, ļoti nu, tā kā te nervi. Un es sapratu, jā, ka tas ir tas princips, es kaut kā beidzot varēju pirmo reizi pēc tiem visiem gadiem un pieņemt, ļauties spēles notiek. Un, jā. Nu, bet tu jau vairs to arī tik traumatiski neuztvēri. Tu saproti, ka tā ir tāda... Jo mēs pēc tam ar Vladu runājam, kad mēs Mītas mīlestību... Spēles modelis būtībā. Mēs, kad ar Vladu runājam par Mītas mīlestību, un viņš man teica, viņš man beidz pateica, nu jā, nu kā viņš bija man tā kā nedaudz iemīlējis, un tāpēc no tā bija vēl lielāks čakars, un es būdams... Tulps, jauns, tīnēģers to neredzēja un es domāju, kāpēc tu čakara, kāpēc mums ir jātiekas uz mēģinājumiem vienkārši pastaigāties pa parku, kad tas palīdzēs darbam. Un, bet, jau nebija apusē jūtu. Diemžēl, vai par labu, bet nebija un... Tāpēc viņš tev vēl vairāk močīja. Jā, droši. Protams, tāpēc vēl vairāk močīja sava ziņa, bet ko es varu... jebkura gadījumā viņam kā bonusu nenormāli svarīgu un nenormāli milzīgu iedot Vladimir Gaume, kas ir šajā profesijā ļoti, ļoti svarīga lieta. Mm-hmm.
bet par to, ka tas ir grūti, un tas, es nezinu, vai tas ir krievu teātra režisoru strādāšanas stils un vēl kaut kā. Es domāju, tas ir viņa. Viņa tāds unikāls piegājiens. Ja viņš ir bišķi tā kā vampīrs, tomēr no tās jā, tiem jā. Konfliktiem uzsūc enerģiju. Mm. Viņš ir uz līdzenas lietas. Ja viss normāli rīt, viņam kaut kādu pietrūkst enerģijas. Jā. Es pēc tam zinu, kur man bija deja vu, es, kad mēs taisījām vienu izrādi, arī neuztaisījām ar Gaļinu Poļišuku. Man bija Nu, tā arī. Deja vu uz vladu, jā. Labi, liekam maksu valvā, bet tagad tu izsauc diezgan lielu rezonanci viens no tādiem pazīstamiem cilvēkiem, kurš Tinderī bija ielogojies, dzīvojās. Es redzēju tur citus slavenus cilvēkus. Pastāst man tā kā mudakam, kurš nav bijis Tinderī, jo es jau vienreiz uzreiz ar pirmo reizi, kā kādreiz Oho čatā iegāju, vienreiz, lai saprastu, kas tas par pasākumu uzreiz. Es redzu, man tagad sastās jau no tā pasākuma ir. Tā kā es vairāk neriskēju ar to visu eksperimentēt. Pastāst, kā ir Tinderī, tu tā kā ielogojies un dabū viss, kas tev, kuriem interesi sakrīt vai kā? Nu, kā tur ir, bet šito līdz vēl neesmu. Man bija tā, ka man bija interesanti, jo man... Tas ir būdams precētā statusā. Tu ir jā, mēs neesam precēti, bet jā, mēs kopums dzīvām uz bērni. Civila laulībā. Jā, un man bija interesanti paskatīties. Un, tur tie, kas nepatīk pa kreisi, tie, kas patīk pa labi, jā. Jā. Ir tā, jā. Un ir tā, ka ja jums sakrīt, tad jūs varat viens otram kaut ko uzrakstīt. Čipa, ja bingo! Jā, tu nevari vienkārši uzrakstīt. À, tikai tad, ja sakrīt? Jā. Ja tu man patīc, es tev patīku, tad mēs varam sarakstīties. Ja tā nenotiek, tad nevaram. Nu, bet tu arī uz kādiem randiņiem aizgāji? Man... Uj, pārst, tur arī baigi būs visu jācenzē. Nu, nē, nav normāli, otrais mēriņš var. Nā, ok. Nu, bet ir tā. Man, principā, tas iesākas ar to, es pieļauju, man bija kaut kas depresīvais posms, plus jebkura gadījumā, kā jau visi skatuves cilvēki, nu, to uzmanību, to flirtu vajag. Es nezinu, kā bez tā, man šķiet, ka veselīgais flirts pie tā pierod. Ļoti, jā. Ir īpaši ņemot vērā, ka pie mums tiešām ir kaut kāda filma, seriāls vai kaut kas tam līdzīgs. Tu nezini, vai skatītājiem patīk. Twitteri ir tur viens ieraksts. Kruts seriāls. Jā, teatrī vismaz tu aplauzi dabū. Un pēc tiem arī kaut ko bijuši nojaust. Jā, un visu, ko tu zini, pa lielām ir, ka kāds iet garam pa ielu un saka, forša loma! Un baiga analīze, teiksim tā. Un, jā, un es tur iegāju, un man sākas te, principā, kā kazino. Nu, es saku, o, šita man patīk. O, es viņai arī patiku forši, ejam tālāk. Un pēc tam, ko ar to daram, sākam sarakstīties. Es pats pirmais nekad neesmu rakstījis. Bet kaut kāds adrenalīns, ja tev uzraksta tomēr. Jā, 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 kaut kāds adrenalīns. Wow. Jā, jā, jā. Paskatīt, beigās skuķis ir ok. Pirmkārt, man baigi interesanti bija speciāli laust par to. Jā, jau mēs tagad ejam uz mūsdienīgam tendencim par to, ka... Nu, šitais jau skaitas, neatceros, kurš feminisma vilnis, bet kaut kurš jau skaitās. Un mēs esam absolūti, pieņemsim, līdzvērtīgi un vēl kaut kā. Ja mēs esam līdzvērtīgi, tad davai nebūs tā, ka Džeks raksta pirmais. Jā? Ja jums esam līdzvērtīgi, kāda starpība? Es interesants rakstiet pašas bļeķu. Jā. Hop, uzrakstīja, nu, i ko? Ej uz randiņu arī bet beigās. Bet man tā visu mūžu ir bijis, ka es... no vidusskolas došanu sapratu, ka es neesmu tas čuvāks, kurš varēs iet un baigi koļīt. Jo. Labāk aizdomīgi, ļoti noslēpumaini sēdēt stūrī, pīpēt. Un tad tevi sāk koļīt. Jā, agrāk vai vēlāk. Un stūp, zin, visu vakaru nosēdēt tā melancholiski klusējošu bleģi un nevienu neuzstāt. Un tādien gadījumā ir dafigā. Tas ir skumji. Tu tā atnāc, tu pasēdi, tu iedzēri kaut ko. Labi, ir jāiet mājās, nekā nebūs. Labi, pastāsts kādu gadījumu, kad tu tomēr aizgāji Tinderī uz randiņu. Man bija... Uz vienu es aizgāju, uz vienu. Jo viens ir, kā tu izvērtēji kaut ko tev uzrakstīju un pēc bildītes, un otrs ir reālā dzīve, protams. Jā, jā. Esmu bijis uz vienu, un tajā brīdī, kam ir civila sieva un piedzima bērni un vēl kaut kā, es atnācu uz to randiņu,
pirmkārt, tur bija no, ļoti smūkā meitene, un es ceru, ka nu, viņas izaugs ļoti laba aktrise. Jā, viņa bija topoša aktrise, tā kā? Es ceru, ka viņa uz to iet, es nezinu, tiek ļoti detalizēti, bet jā, viņa zināja, kas es esmu, un viņa tāda ļoti skaistā. Perfekta, alkohola nav dzērusi, un es esmu apkuries, vienkārši atnācu uz to randiņu, un un es, godīgi sakot, es vienkārši izmantoju tajā mirklī viņu kā psihoterapeutu, un kā cilvēku, kurš tagad ir spiests negaidīti, uzklausīt, uzklausīt pārdomus. Par to, ka zini, jā, kā man ir. Man ir sieva, divi bērni, baigi grūti dzīve. Šobrīd sarežģīts posms. Jā, mēs tur tagad strīdamies un tā tālāk. Un es mākslā, to... viss nezinu, neesi droši, kad būs kāds projekts, nebūs. Jā, es sakot, es viņi absolūti, kur viņi nav to pelnījusi, bet viņa gribēja kaut kādu pieredzi, to viņa dabūja noteikti ne to, ko viņa gribēja. Un es visu to izvāļīju uz viņu, izrunājos. Un... Bet neesam īvēji? Apskalvu pirms mēs... Tas bija viss, tu vienkārši izmantoji cilvēki, izgāzi visu šito te. Tas bija... Jā, palika vieglāk, forši palika. Es pēc tam postfaktum sapratu, ko es izdarīju, un tas nebija ļoti smuki. Bet paldies viņai liels par to, ka viņa bija gatava klausīties, un neizbēga pie... Vairāk, ne, vairāk negāja. Tas bija vienīgais randiņš. Tas bija vienīgais. Vienīgais tavs Tinder randi, Tinder Svinder pasākums. Jā, bet flirts tur var būt tāds diezgan patīkams. Jā, tu vēl tur esi? Jā, jā. Joprojām? Jā. A ko tava Aļona par to saka? Tava civilis? Viņa arī tur ir. Ah, jūs varbūt savā starpā tur sabīdaties. Kaut ko sabīdaties. Nē, mums arī bija bijis tā, ka... Nomainam tādu lādi. Uz šausmas. Es nezinu, kā tādu. Nu, ej, mējam uz atklātākām sarunām. Bet, nē, es esmu vienmēr balsojis par to. Man vispār, nu, ar manam huliganiskam tendencem, man šķiet, ka, nu, ģimenes institūts, es to neesmu izdomājis. Tā nav mana izdoma. Tas ir izveidojis, nu, kā piemēram, pat princips, kas ir monogāmija. Monogāmija ir mūsu sabiedrība. Kāpēc? Tāpēc, ka mūsu senčiem, tur australopitekiem, neandertāliešiem un tā, tur, kur ir monogāmi tie, nu, gēni vai tendence, protams, tai mātītē to mazulīti ir krietni lielākas iespējas izdzīvot, ja te viņš atgriezīsies. Nevis aizies kaut nevis kur tālāk. Nevis sāks vēl 10 mātītes uzturēt. Jā. Tad rūpi izdzīvot turēt. Šitam klasteram, tā saucamam, iespējas ir krietni lielākas, un tāpēc ģenetiski tā ir izveidojis, ka šī ir teiksim, diezgan... Teiksim, ģenetiski, bet nu, jā, saprotot, ka tā ir kaut kā pasargāties, bet nav organiski. Iespēja izdzīvot ir krietni lielāka. Un es vienmēr esmu topiju par to, ja, piemēram, tu atradīsi kādu, vai mans partneris atradīs kādu, kurš viņi labāk piestāv, viņi vairāk mīlēs, labāk mīlēsies, vai kaut kas tam līdzīgs, godīga cīņa. Jā, vai arī paralēli, es arī nekad esmu sapratu, vismaz teorijā, ja tavai sieviete ir kādu džeku vienā naktī ir labi, tad, ja tu to cilvēku mīli un viņai ir labi, tad tev būtu tā kā jāpriecājis, ja nevis jābūt šukrobīgi. Kakols tas saucās seksuālais termiņās. Kakavačers. Un tādi ir, tu nevar iedomāties, cik daudz no tavam paziņam, piemēram. Tādu cilvēku ir ļoti daudz, jā. Un mēs dzīvojam tagad, man šeit tajā laikmeta, kur... Nu, mēs visi mulstam. Tas domāju, runāt par dofamīna bedrēm. Paga visi mulstam. Nu, tā ir ziņa, ka tu varbūt ne. Par tu var, jā. Daudzi mulst, pareizāk, nevis daudzi, mēs visi mulst. Es mulstu un vēl ir daži citi. Ka mēs, evolūcija nav tik ātras process, lai mēs varētu tikt līdz ar pārmaiņām. Tā evolūcija, mēs taču saprotam, cilvēks joprojām dzīvnieks, paskaties visu laiku karo, nepārt vēl. Jā, tur jau tā lieta, bet mēs esam dzīvni, tas ir kā ar dofamīnu, vienkārši man tagad baiga sāpīga tēma, par to, ka agrāk, dofamīns ir atbild arī par motivāciju, par to, lai tu izdarītu, piemēram, tu ļoti ilgi strādā, tu uztaisītu tur izrādu filmu vai nu vēl kaut ko, un tu dabūji dofamīnus par to, kad ir pirma izrāda, fuh, baigi labi. Tas jau sadzēja vīraģi.
Vienraģi tas saucās. Jā, jā. Bet gandarījums. Gandarījums, bet problēma ir tā, ka mūsu smadzenēm tas dofamīna jau izstrādājas, mūsdienās vajag baigi maz. Čīzburgers padručīt, uzpīpēt, iedzert, un ir, smadzenēm ir okei. Okay. Pietiek, vairs var lielus mērķus sev nelikt. Tāpēc, lazards spēles okay. ir uzspēlēt. Vēl jā, jā. Dabu. Un tu dabu visu, tāpēc, ka nu, tā kā dieviņš vai daba nav paredzēt, nav paredzējis to, ka būs internets, kur var laikus dabūt. Bez dieva ziņas nenokrīt ne matiķis no cilvēka galvas. Ja ir internets, tad tas ir dieva ziņa. Jā, bet tā, ne, jā, tā nav, nevar teikt, ka viņš nav paredzējis. Nē, varbūt, jā, taisnība. No šīs pozīcijas arī tā var teikt. A kādas tev ar viņu attiecības? Ar ko? Ar to dieviņu. Ar kuru no? Nu, vienu no 3000 vai cik viņi tur 30 000. Es esmu ļoti daudz laika pavadījis baznīca, kad es biju mazs, ar mammu es gāju. Un es atceros, jā, tiepēc pareizticīgajā nostāvē 3 stundas, 4. Kad tu esi siks, nav... Tagad pareizticīgajā Krievijā blīni visi sludina, ka jēs karam. Pizdēts reliģijai, ne? Tas ir tas, kas viņus diskreditē arī manas acīs. Vai ne? Jā, tas ir, nu, tas ir neizbēgami, jo tad, kad relīģija kļūst par institūciju kaut kādu... Nē, sapinās ar varu kopā vienrās lokās. Un tā ir tā, kā viņam baigi vistrakākais ir tas, nevis par to, ka tā, tas notiek, trakākais man izpratne ir tas, cik organiski tas notiek, cik nē. Ļoti dabīgi ir. Un tad tu pēc tu varētu, te tev no biebļiņa ficība. Visi bullshits un fikcija un nekas tas nav. Jā. Nu es esmu, cik 6-7 reizes bijis Indijā. Starp citu par tām ezotēriskām praksēm, tu kaut kādā intervijā lielies, ka tu mākot operēt ar realitāti un izmainīt to lielies. Pēc šīm praksēm, jā. Lielies izklāstot. Nu, tas, tu, tu gan minēji tur piemēru ar kūku, jā, ka tu iztēlojies kūku un tu viņu dabu. Jā. Nenopietnākās lietās, bet starp citu, kas tas bija? Es atceros, man es kaut ko interesējos, kas ir Ģakanovs un pazudis kaut kur, bet tas jau bija pirms daudziem gadiem. Un tad, nē, viņš ir sapisies, viņš ir putnie, viņš kaut kur tur Indijā vienkārši jau norāvis jumtu, tad viņš jau vairs nav pieskaitāms. Vais, baigi, man šitādu ļoti, es dzirdēju basiņu. Man ļoti žēl, es pēc tam sapratu, ka tas, ko man vajadzēja darīt, kad es atgriezos, man vajadzēja pasludināt, ka es esmu guru tagad. Un taisīt izrādes, kur es vienkārši sēdētu un baigi to izmantot. Man patika tā doma, es kaut kā bija slinkums to realizēt, bet vajadzēja pilnīgi ar to iet līdzi. Ka, ar to iet tautās. Ar to iet tautās. Bija, pasās, kas tev bija par impulsu un ko tieši tu tur darīji? Un kāpēc tu vispār uz turienu aizpisi? Kas tev bija krīze kaut Pirmo reizi es iemīlēju sievieti, kas, kas tur dzīvoja. Tas ir galvenais jautājums, uzcēlu uz piedestālu dievieti un dabūju traumu lielāko. Jā. O šito tu man izstāsti. Tu parasti kaut kur intervijās to piemini, bet vienmēr saka garšu stāstu un negribi stāstīt. A, mums ir laiks saļauj. Davai izstāst šito traumu. Nu, pagam, mēs jau no Indijas jau laicam prom. Nē, davai, cik es saprotu, šis tās noved mūs Indijā. Jā, savas ziņā. Nu, jā, es iemīlējos sievieti, un viņi bija ar vīru guest house, nu, viesnīcā Indijā. Es domāju, viņiem, ka tas ir tāds termins, kā viņiem bija attiecības, domāju, guest house. Viesmīli, viesmājīgi. Jā. Kaut kur Indijā, un... es pirmo reizi, es pirmo reizi aizlidoju uz turienu. Krievieta? Vietējā krievieta, jā. Un, bet jā, jau dzīvoja kādu laiku Indijā. Tāpēc tu zinot, ka viņi tur dzīvo ar vīru, malci viņai pakaļ tagā? Jā. Labi. Nekā svēta. Nu, mīlestība ir svēta, vispārējais. Mīlestība uberallas. Virs ir status vai nu vēl kaut kas. Labi. Jā. Un, es saku, saku, viņi... Tāpēc viņi atbrauc šeit. Jūs kādu laiku padzīvojat, baigais romančiks. Jā, viņi baigi aizbrauc... Un viņi brauc apakaļ pie vīra. Pie mēla tevi, principā, tu jau esi jau samīlējies. Jā, jā, vietu, es vairs dzīvot nevaru, jā. Un... Tu saki, nihujā, es mākšu tu uz Indiju. Jā. Uzraus barkā. Apmēram, jā. Un... Tāpēc, ka viņa bija ieinteresēta tajā visa, es tā kā tik ļoti
mīlēju tik ļoti, biju ticējis tam, tā ka es biju gatavs mesties iekšā arī tajā visā. Un viss kaut kas, viss kaut ko mēs darījām, izbraukājām visu Indiju, tempļos, un tur kaut kādas meditācijas, visu esmu mēģinājis. Tur... Tas ir, tu kopā ar viņu braukāji? Jā, jā, pie tam zini tā. Un vīrs tā kā saka, nu, pabraukājiet. Nē, nu, viņam jau bija, tāpēc tas nekur, nevienas attiecības nevar sačikarēt, ja tas nav sačikarētas jau pirms tām. Tas ir tas no apokalipto Mela Gibsona citāts par to, ka nevienu civilizāciju nevar iznīcināt, kamēr viņa nesapūs no iekšpus. Okay. Un, un kādu laiku viss tas garīgas prakses un viss tas, ko es darīju, es nesapratu, kā tas vispār strādā. Ir tīpaši ņemot vērā, ka es dzirdēju kaut kādus stāstus no cilvēkiem, kuri 20 gadus to dara, Un, nu, ir baigais mīriņš. Nu, bet kurš tas ir virzēņi? Kaut kāds budismas vai kas? Ir dažādi. Nu, ir dažādi, bet tu, kur tieši tu iekļāvies? Tā, tu līdz mēģināšu. Nu, tas ir tāds mikslis no hinduisma, bet pa lielam tur nav vienota tāda nosaukuma. Ir cilvēku komūna, var tā teikt, vai kaut kāds... Kaut kāds realitātes slānis, kur ir cilvēki, kuri izdomāja, ka viņi no šīs dzīves, viņi attīstīsies, mēģinās saprast savas traumas, izstrādāt un tā tālāk, un principā kaifos no dzīves. Kas mūsu izprātne šeit sežot pilsēta, man vēl joprojām ir to ļoti grūti pieņemt. Mm-hmm. Tāpēc, kā tu varie visu savu dzīvi pavadīt no to, ka tu brauc uz Bali, Indiju, Taizeme, Austrāliju, Ņujorku, Un tu tā vienkārši kursē un tusē ar foršiem cilvēkiem, un tas arī viss, ko tu dari, palielam. No, tu atpūties. Redzi kaut ko jaunu. Un no urbanistiskā, nu, es mūsu to realitāti pilsētas, realitāti, kur mēs visi skrienam, strādājam un tā tālāk, saucu par Matrixu, man patīk tādā asociācijā. Un, nu, Matrix baigi besitē cilvēki, tāpēc, ka, nu, huļa priecāties. Nu, tu nevari... Huļa, ne? Vo, un viņiem ir šitais variants. Un... Un tad, es saku, dziļāk iet tantrā, arī meditācijas, es guru atradu Indijā, pie kuram es biju uz ļoti spēcīgiem praksim. Pārsvara viss ir vies ap to, ka mūsu personības, mūsu ego sastāv no tā, ka tu esi maz bērniņš, tev ir vecāki dievi, Nav svarīgi, vai tev ir viens vai divi vecāki, tev tāpat ir priekšstats kaut kāds par sievieti, tur tētis, māti, ja pat tu, piemēram, tur tēti nav. Un vecāki ir dievi, un tad ir kaut kāds posms no 5 līdz kādiem 8 gadiem, kad ir ļoti spēcīga vilšana, es sapratu, ka viņi nav dievi. Šitie nav dievi. Jā. Šitie ir mudeki. Ir baiga trauma, un katram bērnam tā trauma ir ļoti individuāla. Un, tie jau kaut kas pēc Freida jau izklausās. Jā, jā. Nu, tur, oj, pēc Freida tur ir ļoti daudz. Kā reiz, tas, ne, es visu dzīvi esmu pretojies. Man tas liekas, pilnīgs būs šīs bērnu traumas. Tu, nu, tas, arī labi, tāda varbūtība ir, jā. Labi, bet jā. Ko tas tevi izmainīja? Nu, izsaka sakot, piemēram, es esmu praktiski, domāju, praktiski labami, kāda no tāda ir, no tā visa ir. Nu, pirmkārt, es sapratu vienu brīdi, Arī, kamēr es gāju cauri tam praksem, es, piemēram, ieraudzīju ļoti interesantas likumsakarības. Nu, piemēram, kad man bija kādi 4, varbūt 5 maksimums gadi, man tētis aizveda uz pusdienām pie kaut kādas sievietes, kas nebija mana mamma, Un man bija ļoti dīvaini, un tai sieviete bija tumši mati un tumši sats. Kopš tā... Bet priekš tam tev vai kaut kādas šitās prakses, tu tagad tā normāls Nā, kā veids nekād... atcerētos un pats saliktu. Jā, nu, man baigi grūti bija savilu, kāpēc man patīk sievietes ar tumšiem acīm un tumšiem matiem.
Saprot. Man šitā tu savu. Saprot. Man vienkārši patīk. Kāda starpība, kāpēc? Vienkārši patīk tāds mans tipāšs un tā. Tad es ieraudzīju, piemēram, ok, pum, ok, pieņemsim, ir tāda lieta. Tad arī tajā procesā es ieraudzīju vienam mirkli, ka baigi divaina situācija. No vienas puses man tur, es arī braucot cauri tā Indija, vēl kaut kā baigi piķa nebija, vajag braukt ar lētākiem vilcieniem, kur to prusaki pa tevim skraidās, šitādi, šitik lieli un tā. Un baigi kā divaini, kā baigi divaini, ka man nav piķa, ņemot vērā to, ka man tētis visu mūžu bija teicis, ka galvenais ir strādāt un pelnīt piķi, un es viņam gribu pateikt, ne tēti, nifigā. Un pēkšņi arī kaut kur, kaut kāda meditācija, viss aslēdzas. Nu, kurienes ir piķis? Ja piķis asociēs ar tēta vērtībām, kuras es saku, nē, tā nav. Nu, kaut kādas tādas lietas. Bet galvenais ir, kādas praktiskais labums no tā, ka tu to ieraugi. Ja tu to ieraugi, tu vari to mainīt. Ja tu to neredzi, tu izmainīt baigi grūti. Bet tu vari bez visādām praksēm ieraudīt. Tu pietiek arī no Bībeles paņemt frāzi, rītdiena pati par sevi parūpējas, vai tu putni gaisā rūpējās par rītdienu, blā, blā, blā. Jā, ir kāds cilvēks, kuram ir iespēja pašam kaut ko tu izdarīt. Problēma, ja tā ir, piemēram, lielākā daļa no cilvēkiem, kas sēž cietumā, viņi zina tos baušļus no Bībeles. Viņi zina, nevajag nogalināt. Ja, bet viņi tur ir. bet viņi tur ir kaut kāda veida. Zināt un darīt nav viens un tas pats. Nu, bet tu jau tagad nepraktizē, vai ne? Tas bija vērtīgi kaut kādā posmā, kad tu to... Zini, man vajag, es jūtu, man tagad, nu tas ir tāds mūža process, viņš diezgan bezgalīgs. Es tagad, es cenšos pieteikties katru gadu, tagad maija būs, pareklamēšu ļoti iesaku visiem, Tantras festivāls. Es tulkošu, man patīk vienkārši palīdzēt un tulkot. Tas ir šitas atkārtējas cilvēku apčukrēja. Kāpēc? Ok, normāls biznes. Nē, bet, zini, kā man šitas, kas man jā. Idols, blīn, kuram es kādreiz gāju, baigi Līdzi, Ošo, Havagans Ražņš, es izlasīju kaut kādu 60 viņu grāmatu. Jā. Es tā sapisu savu dzīvi, nu, tajā, es sevi attīstīju to spontanitāti līdz tādām pakāpēju, ka tu vadies no tiem impulsiem, bet tu vairs nevar sākt dzīvot sabiedrībā, jo tu jūti, kad ir pizģets. Jā. A pēc tam iedzīt džinu apakaļ pudelē. Tas nav tik vienkārši, vai cīt, vēl joprojām man ir vēl problēmas ar to. Man ir ošo bildi lielā. Nu, bet lielākais blefmanis, bet visu cieņu nenormāli gudrs un kā visu to manipulēt. Blefmanis vai dēnijs vai guru, tas ir gandrīz vai viens un tas pats pa lielam. Nu, tur tā robeža ir diezgan... No, zini, kur man bagais kritērijas, tam, piemēram, ar to pašam Mjanmu, jā? Jā. Ja, kur ir 95% to budistu. Mm-hmm. Un tur ir viens militārais apvērsums pēc otra. Kur tad ir jūs tā enerģija un mieriņš, bļēļ, dirsā jums ir, nekā jums tur nav? Jo jūs nevarat kaut kādu sakādu savu enerģētisko lauku savā valstī. Jums tur visu laiku militāri apvērsumi. Nu, pizdec. Un tas uzreiz parāda to... What the fuck, tas viss ir. Jā, nu es domāju, ka valsts, vai vispār problēma, vai paradoks ir tajā, ka mēs ļoti gribam izmainīt visus pārējus apkārt, bet varam tikai sevi. bet, lūk. Bet tas ir... Kaut kā gribas par citus. Jā, bet trakākais ir tas, ko mēs neapzināmies. Es neapzinos ļoti bieži un es saprotu, ka tomēr tā ir. Tad, kad tu izmaini sevi, arī pārējie mainās, gribot, negribot. Un to bieži aktēri nesprūt. Viņi saka, man nav loma, bļēt, teātrī mākslinieckais vadītājs vainīgs. Saku, bļēt, ir mums 40 režisori nomainās dažu gadu laikā. Un ja tu nevienam neesi kaut kā iekritis vai kaut ko meklē sevī problēmas, nevis, ka tev kaut ko nepiedāvā. Jā, jā. Ja tu būsi interesants un varošs, tad to arī noteikti tevi ņems. Nu, tas ir... Jā, tāpēc mēs skatāmies visu laiku tikai uz ārpusi. Un, režisori vainīgi, bļēt, mākslinieckais vadītājs vainīgs. Man ģēniju nenovērtē, es tā iemočītu, ka visiem mutas vaļā, bet tā, ka viņam kaut ko iedot, tad pļurkt. Jā, nu tāda savdabīga lieta. Jā, izsaka sākot, es domāju, vēl man vajag ar sevi strādāt un strādāt, jo tas ilgtermiņā uz mani konkrēti veselīgi darbojas. Ok, tad mantras. Bet kā beidzās tas
tās traģiskais ar to sievieti? Braukājāt pa tempļiem? Es nomīzu no tā, ka viņa gribē, lai mēs esam pasaules pilsoņi un ceļojam pa visu pasauli, un viņa pilnīgi bija pārliecināta, ka es varēšu tur sevi atrast un realizēt. Un man bija visu laiku, katru reizi, kad es mēģināju braukt prom, paiet 3, 4, 5 mēneši, ir tas sajūta, ka tu visu esi sapratis, visi jābrauc uz Latviju. Ir kaut kā, tad bija tas sajūta, ka vajag atbraukt un šeit kaut kam kaut ko pierādīt. A kur tev piķis 4, 5 mēneši? Braukāt. Es pateiktu tev vēl interesantāk. Mums bija tā, ka mēs, kad mums bija ceļojums uz Taizēm, mēs tik tikko atbraucam uz Taizēm, tik tikko atbraucam uz salu, mums nozāga visu piķi, kas mums bija. Ko tad ubagojāt? Vai budistus iztaisījāties par budistiem? Nē, tā, tur bija, ar baro ar tur bija, mēs bijām kopā ar vienu manu programistu draugu, kuram bija ok, viņš teica, es jums kaut kā tur palīdzēšu un cipa viskārtība. Tur es iepazinos ar cilvēkiem, kas arī ir vaigi forši, zini, tu sēdi kaut kur taizami pludmali un to prasa, kas tu esi, un tu saka, es tur no Latvijas akcijas. Es esmu Jaknos, jā. Famous actor. No Latvijā, kur tas ir, jā, eksistē tāda vieta. Un tā Amerikas provinces. Jā, un tu domā, nu nifiga sebi eksistē tāda vieta, nu labi, kas tu tāda esi? Es esmu Davidam Linčam asistente. Nu, bļa. Jā, labi, pieņemts. Nu, tad izmaksā dzērienu. 1-0, jā, apmēram. Un tā arī bija. Un, bet tā pieredze ir fantastiska, zini, ka tu, ka naudas nav. Tad tev jāsāk kas, būt apķērīgam. Jāsāk būt apķērīgam. Jā, es vienā brīdī es tur kaut ko tusējos pa pludmali. Skatos, baigi nesavākta pludmali. Viss kaut kas tur atbrauca tie baltie priduraki no Eiropas, jā. Un vienkārši piķa dafigā un meta visus, domā, nu vajag savākt nedaudz, tāpat neko nedaru. Es savācu. Dabūt dzēram nav. Ne, bet es savācu nevis, lai dabūt dzēram, vēl kaut ko, es savācu to. Un mums īstenība par šito ir kupona ēdināšanai. Kaut ko baigi forši. Ar šitā notiek. Jā, un tad tie visi piedzīvoja. Man tas pats bija, kad es biju uz Benāli, uz Venēciju, aizbraucis ar to pašu meitinē arī. Mums izmēta no teatra skolas no Itālijas, no Romas. Nesamaksāja stipendiju neko, mums jau biļets uz Venēciju bija nopirkts, un tad Venēcijā pirmu dienu mēs gulējam parkā, es vēl suņu sūdos apgulējos. Tur vienālis tajā lielajā parkā? Nē, tur viena no, es neatceros, ka otrajā naktī kaut kur kartonkastes, un uz trešo naktī man jau... no Itālijas draugi apmaksāja vienzvaigžņu viesnīcu kaut kā tur, kur bija brokastis iekļauts, bija fantastiski. Un ko es esmu tur ieraudzījis, un es nekā nevaru to bildi izdzēst no sava prāta, ka es esmu tajā Venēcijā, un piķis bija, nu, vienai picai dienā, margarītai ar sieru vienkārši parastai, un es ēdu to picu, un es viņa tik garšīga. Nu, vienkārši nenormāli. Un es skatos uz tiem miljonāru džekiem, kuri ar savu modelu iet, un nu, viņam nekas nav interesanti. Viņam ir visīts par štuku, un viņam nav nekāda gandarība. Viņi neespēja novērtēt. Jā. Bet piekrīt, tad, kad parasti tādas situācijas ir, man arī jaunībā bija līdzīga, kad es tur sēdēju tikai grāmatiņās, naudas nebija. Ka vienmēr tā sajūta, kaut kur tu to savu zupšķīvi dabūsi pa ļubomu. Nu, kaut kā tā dzīve ir viena, nu, kaut kā tas viss notiek. Nu, nu kaut vai nolasīs Dantes dievišķo komēdiju, es zemnoju žiņu pra žilda palavīnu, ja ču cilvus esmu rečinam ļesūns, kad es sievieti jau tev uzsauca zupšķīvi. Ja? Un kaut kā, nu, tas kosmos tā kā neļauj tev tā kā šodienas pasaulē arī principā nomit badā. Jā, vēl viens piemērs bija tieši Indija, viens ļoti specifisks indietis, ļoti garīgs, ļoti dziļš, bet viņa darbs bija, nu, viņš galināja cilvēkus. Normāls darbs. Viņš galināja... Killers to bišķi. Viņš bija killers, bet viņš galināja tos, kuri govis galinā, kuri ēd gaļu. Nu, tāda specifika viņam bija. Un musulmaņiem viņam bija tā kā pirmo reizi tevi palaiž, bet jā, tu esi hinduists un tev... Otreiz nepalaidīs. Ne, tu ar pirmo reizi jau viss ir skaidrs. Un
Viņš bija ļoti specifisks, un viņš teica par to, viņš tur astrologs vēl bija pie tā, viņš paskaties, un teica, jā, tev vajag bērnus, tur var viņam viss būs baigi forši, un tā tev tur viss tik ļoti saliks, ka es pat tos bērnus esmu gatavs audzināt, ja nu kas. Un es saku, nu jā, nu bērni, bet es esmu tur tagad studēns, kur es naudu dabūšu. Viņš pateica, nu kā, Dievs iedod bērnam muti, Dievs iedod arī ēdienu. Un tad, kad man piedzimam bērni, kas arī tad, kad ņemot vērā to, ka es neesmu bijis nekur štātā, visa frīlānsa, tur divi bērni, tu viens, otrais piedzimis, tu vēl tāpat arī traki, visu laiku ir tā paranoja par to, ka nu nebūs, neizvilkšu, vienkārši nav variantu. Un pie tām sievieti nestrādāja. Vai, visu laiku kaut kas rodās. Un visu laiku, kad tu esi panika mājas par to, ka viss par šo mēnesi, es nezinu, ka samaksa par dzīvokli, ir pēkšņi kaut kāds zvans un ir maģija. Un, jā. Jā, es arī to kaut kā esmu pamanījis kopš, es arī esmu kas, ka freelancer. Bet vai ne, kaut kā nav tik traki. Jā, bet klausies, ja jau par bērniem ieminējies, ļoti baigi neiet tavs obras tā kā kopā ar tevi kā tēti. Tevi divi mazi bērni, cik tie ir 5-6 vai cik? 5-4. Jā, un tagad būs 6. Nu, un baigi grūti tevi iztēloties, ka tā. Man arī. Tu dod baigi bērniem baigos padomus, kā tu viņus audzini? Viņi ir ļoti dažādi. Kas atkal, es skatoties uz bērniem, piefiksēju, ka audzināšana, protams, ir... Nav tava stiprā puse. Audzināšana ir baiga štēlā, bet ir kaut kas, kas viņam iedodas no dabas. Un tā, ka nu, viņi ir izauguši divatā. Absolūti divi dažādi cilvēki. Meita ir tāda, ka man jau vajadzēja... kad viņi vēl bija 3 gadi iet jau uz razborkam uz bērnu dārzu, tāpēc, ka viņi pīdīja visus. Viss tos huligānismus. Jā. Manai arī bija 3 gadu vecumā šitā fiška, kāds iet garā, viņi iedunkā, nemanot tā, lai viens neredz. Es arī, es domāju, tas ir pizdēts, jāiet pie kaut kādiem psihoterapeitiem, bet pārgāja pusgada laikā. Nu jā, man arī bija ļoti interesanti saruna, ka es sēžu bērnu dārzā, es biju atnācis uz tam razborkam 8 no rīta. Es izdomāju, es eju uz razborkam savas meitas dēļ bērnu dārzu. Ko vajag? Uzvalku, šlipsi. Jo parasti es eju tā jā, savā... Jā, atbilst obrazam. Sava psihopāta stila. Nē, parasti es jau eju tāds, davai savākšu bērnu. Es domāju, nē, šeit vajag nopietni visu uzvalka un tā. Un mēs runājam, un tie vecāki man stāsta par to, un audzinātāja par to, ka vajag iet pie psihoterapeuta. Un es pie sevi sežu un domāju, viņi ir 3 gadi. Jūs, ko mēs šajā vecumā tur darījām? Tur viss kaut kas, man pagalma draugs, es atceros, man bija 3-4 gadi, es ar briesmu skatījos, kā viņš kaķus met no 5. stāva, vienkārši šitā. Nu labi, bija citi laiki, bija 90. sūrie. Bet jā, un... Un puikam ierīgi. Puikam ir cits raksturs, viņš ir ļoti gudrs. Es viņu iemācīju, kas man prasīja daudz no pacietības. Viņš jau diezgan okei, krieviski, latviski lasa, viņam ir 5 gadi. Viņš skaita, tur, es viņam rakstu piemērus 25 plus 10 un vēl kaut kas jau tajās kategorijās ir okei. Viņš ir uztierīgs, bet neirotisks tips, ļoti tāds trausls. Un ja meita, ja kādu atskaldīs, tad puika saka, es jau kāds aizbēgšu prom. nu tāds. Aptierīgs. jā. Un nu, tas ir grūti, tā ir ziņa, man ar viņiem ir komfortabli, bet man traucē, ka ir citi cilvēki, kuriem arī ir kaut kāda ietekme, kas uzreiz nulificē, kad, nu, piemēram, konkrēta cilvēka ieguldījuma. Saprot, ja viens, ja ar mani, kad viņa tusa ir okei, viņa neiet saldumus, un viņa labi uzvedas, viņa atbrauc kaut kur pie omem, un viņam tur dod saldumus. Un bērniem ir kognitīva disonance, tāpēc, ka viņi nesaprot spēlēs noteikumus tajā ziņā. Tad kā? Jā, tad kā ir pareizi? Kā ir pareizi? Kuļi man te nedod, tad te man dod. Jā. Bet bērni, tā ir ļoti... Bet tiec galā. Es ceru, man grūti pateikt, jo tas vēl baigais priekšā vēl gaida. No, jā. Bērni ir tāds LSD trips, kas iet droši visu dzīvi, nevar saprast. kas būs. Un viņi vēl atspoguļo nenormāli. Ne?
Es nezinu, es kaut kā mēģinu to neieraudzīt. Arī variants. Par to es nebiju domājis. Bet, klausies, bet tevējā civils ievas augšana to tā Aļona, ko viņa nodarbojas, jo es redzu pēdējās visu filmu pirmizrādājus, viņa tur ļoti koša sievieta. Ļoti traka ar elfu ausīm iet un visādi izpaudās. Ka tā ir recīgi. Mēs arī es kaut kā parakstījos uz to, ka... Vipendrivējums, ja. Jā, nu kā, davai neuztarsim to visu pārāk nopietni. Tam mēs atcerēsimies, ka mēs taisam, ir kaut kāds filmas, mēs paši paskatīsimies. Pasmiesimies. Pasmiesimies un vajag to visu kaut kā vieglāk uztvert un jautrāk. Tāpēc tā arī tur tas viss bija. Un ļoti interesanti, ka bija tur arī avīzes tas raksts, ka izved savu draudzi tur pirmo reizi sabiedrību. Ne, tur jau gājam kopš svingeru laikiem, bet neviens to nebija pamanījis. Tā kā suni izved, vai ne? Tā izved. Jā, nu tur bija kādam labs komentārs, ka drīzāk viņa mani izved, ne, nekā es viņu. Bet ko viņa nodarbojas? Viņa ir māksliniece, ragana, ir tāda profesija. Oi. Oi, nelieko tagad žīt. Oi, nelieko tagad žīt, jā. Bet mēs apzināmies abi divi, ka... Ne, mums visu laiku ir nāvējoši jautri, jo tad, kad mēs iepazināmies tieši Indijā ar viņu Goa, un mums bija... Zini, tas ir ar tam vēlēšanam. Tu iepazinājies Goa ar viņu? Jā, jā. Tad, kad es atbraucu pie tas savas iepriekšējais draudzenes, un tad mums bija... Skaties, ka ir vēl cits varētu būt draudzenes. Ne, es vispār saprotu, es esmu par komunas principu. Kā Vindenbergam. Jā, apmēram tikai, lai bišķiņi optimistiskāk. Un mēs iepazināmies tur, un mums bija tāds moto, galvenais, lai nav garlaicīgi. Labs moto. Bet, man tas arī piemīdzi. Zini, kas ir ar... Ir tie ifrīti, ļaunie džīni, kas izpilda visas tavas vēlēšanas, bet kaut kāda ļoti sačkarētajā veidā. Tāpēc, ka nav garlaicīgi, tas vēl nenozīmē, ka ir jautrie. Ir vienkārši nav garlaicīgi, vienkārši visu laiku kaut kas notiek. Kad ir slikti, tad tas arī ir episki. Kas tie par džiniem? Ir... Man es viņus nepazīšu. Ne, musuļmāņiem ir tie... kultūra ir ifrīti. Nu, kāda tev darīšana musulmaņu džiniem? Kur tur? Ne, bet tikai tas princips. Tas ir vienmēr. Arī amerikāņiem tas ir mankipo tā plauks, pērtiķa plauks, kas arī ir kā, kaut kāds atribūts, kas piepild visas tavas vēlēšanas, un visas vēlēšanas piepildīsies, bet tu nožēlosi. Ja, tas tagad parakstīta vēlnu līguma, tas jau Fausts. Jā, tas ir, jā, tas tur kājas aug no turienes. Bet arī, jā, tas viss princips, ka visas vēlēšanas piepildās, bet ko tu pēc tam par to teiksi, tas ir cits jautājums. Vai viss tu gribēji? Vai viss, ko tu gribēji? Izrādās, ka vajag noformulēt ļoti precīzi. Arī parakstot līgumu ar... ar sātanu tev baigi to mazo šriftu baigi uzmanīgi jālasa. Man bieži ir bijis tā sajūta, ka nu, tāds krīzes momentos, es bļaģi, ja viņš uzrodas, es parakstīšu. Davai nāk šurp. Un ko tu gribēji? A viņš nekajā nenāk. A ko tu gribēji? Nu kaut ko, lai kaut kā pa jērčī, pa visiļēji. Vēl ka bišķi bļaģi kaut kādos krīzes momentos, ka liekas, ka kaut kas, nē, kaut kas neiet, kaut kas. Pa īsu. Es parakstīju. Jā. Man ir brīži bijuši, kad es davai naču. Es esmu savā dzīvē. Jo man jau puhuji par tām dvēselēm jā. Visi ir. Jo es jau saprotu, ka tas bullshit, un es ņem labprāt atdošu to bullshit. Ja? Ja viņš var tā sevi apčakarēt, ka viņam liekas, ka ir dvēseles, ņem. Kas arī ir klasiskais sākums visiem tās stāstiem. Kad paraksta līgumu ar sātu, vienmēr domā, nu, kur tad vēseli, ne? Pie gan viņam man vajadzīga. Nu? Un tikai pēc tam saprot jau procesā. Kad tad pēc tam es joprojām procesā saprotu, ka tas ir fufels sadomā. Jo tu vēl neesi pārakstījies. Es ņem pārdodu tādu indulgenci, saprotu to, kā nav. Un pretī dabūju to, kas ir. Nā, tas ir saprot, kur triks. Varbūt tāpēc viņš nenāk. Viņš nenāk, suka. Nu, viņš droši vien rubī fišku arī. Viņam arī ir sajūta, ka tu gribi viņu apčikarēt, un negrib tādu problēmu. Man ir vairāk. Klausies, mums ir jautājums no
sporta izklaides un satura platformas numur viens Holija bet es TV. Es varu stolētā aiziet kamēr? Vai... Jā, tev būs jautājums jāatbild. Davai. Viens jāizvelk. Ā, viens tikai jāizvelk. Jā, pašam jānolas un pašam jāatbild, bet absolūti godīgi, bet paķirājam mierīgi. Holija bet TV – jauns portāls īstiem sporta faniem. Ienāc holijabet.tv un atrodi sev piemērotākos spēļu apskatus, intervijas vai podkastus. Labi. Nē, vai to, kas ir augšā. Nav tur ko iedziļināties. Riskē augšējais nekad nav tas vieglākais. Kurš tavas dzīves notikums ir labas filmas scenārija vērts? Bā, tas tik viegls jautājums. Blin, jā, man tik daudz. Vai ne? Man, principā, jā, es vispār esmu konstatējis, ka man arī vajag. Man arī ir plāno scenāriju par dažiem nevis īsti notikumiem, bet jā, es esmu mēģinājis visu kaut ko daudz. Un varbūt par to. Es mēģinu atrast veidu, kā var tagad nerunāt ļoti, ļoti ilgi, bet tomēr kaut ko pateikt. Bet man gribas teikt, ka piemēram tā, kā mēs iepazināmies ar Aļonu, kas tagad ir mana bērnu māte Indijā, tas bija ļoti specifiski, jo tas bija viss saistīts ar to, ka es atbraucu satikties ar savu iepriekšēju draudzini. Es tikai jaunu draudzini. Un pat vēl vairāk. Pat vēl vairāk. Es atbraucu satikties ar savu iepriekšēju draudzini, kura nebija vēl Indija, viņa bija taizemē, viņa vajadzēja atbraukt. Es iepazinos ar šito. Tad tajā mirkli, kad es neizturēju, mums pēkšņi kaut kas bija ar šito, protams, atlido iepriekšēju. Viņa atlido un viņa saka, es esmu iemīlējusies kaut kāda baiga pasaules tur mākslinieka. Viņš arī ir šeit. Dai! Risinām visi kopā. Tā meitene, ar kuru es iepazinos, teica, es aicinu savu vīru, ar kuru es jau sen gribu izšķirties, lai viņš redz, kā man iet. Un, tāpēc, viss tas... Viss saslēdzās. Viss saslēdzās. Normālā sižetā. Visforšākais ir tas vispār, ka... Man šķiet, visas problēmas ir pārsvara tikai no tā, ka mēs nerunājam lietas un mums ir kaut kāda škroba, mēs negribam tur iedziļināties un tā. Un man patīk tas variants, ka mēs esam atklāti, mēs esam kopi, ir kaut kāda problēma, mēs visi kopistiskiem spēkiem risinā. Negribu teikt, ka es esmu komunists, jo tur jau cilvēki mēģināja tas kaut kā līdz galam nestaklikšķinēja. Līdz galam nestaklikšķinēja. Kaut kas tur nebija. Klausies, bet ir labs sižets, plus Indijā varētu filmēt. Un galvā, gal, tev tagad ir jauna indiešu draudzina. Indiešu. Kur tu teici, ka, nu, tajā mini, jā. Un, viņi nav reliģiozi vispār. Nu, nekas, jā. Bet to teis, viņi no tās puses, indiešu puses, co-productions skaties, un tev sanāks. Jā, jā. Atliek uzrakstīt scenāriju. Man tur vispār zini, par to dzīves stāstu, vienkārši vēl īsa piebilda, kāpēc, nu, šķiet, ka tā filma, nu, tur nebūs pietiekoša. Man tur notika ļoti interesants process. Es biju kaut kāda baiga tur tripā, tajā Indijā, un es bišķiņu kripatiņu no tajā ieliku tieši tajā septiņas nevieklas seksa reizes filmā, ka man ir kaut kāds process, es pēkšņi saprotu, ka katra māte, viņa enerģetiski nedaudz kastrē savu dēlu un tētis meitu. Nu, tas ir tāds savdabīgs man bija gadījums. Apkāps reiz. Brīn, es pats, zini, man absolūti... Sasūcies Freidu, reāli. Tur jau te lieta, man absolūti pofik uz Freidu, es uz to empiriskajā kaut kāda sava veida okay. Esmu nonācis, nevaru ignorēt, diemžēl, to faktu. Un man iesākas process, un es esmu bišķiņi tādā vieglē LSD tripā tajā Indijā, un es jūtu, ka man aktivizējas no septiņiem čakram pirmā. Un tas bija tas process, es tāpēc, sapratu, ka... Tad... Tās viss parastās jā. Jogas, viņas slēdz no apakšā, vienu atslēdz seksuālo, tālāk netiki un tā arī maukojies. Tāpēc viņu arī ir pirmā, tāpēc, ka no viņas viss iesāk. Tāpēc es Šri Aurobindo ņēmu integrālo jogu, kur iet no augšas. Vienu atslēdz to augšu krutāku un tad uz leju.
Bet, protams, ka tu nihuja neatslēdz un dzīvo normāli, nevis ne. Tu atslēdz apakšējo. Diemžēl tam... vai par labu seksam ir visam pamatā, bet... Un līdz Akal sirdiem... Akal freģi, seks sirdiem... visam pamatā. Nu, tu esi reāli sasūcies. Nu, kad viņš domājas. Labi, piedod. Ja viņš turpīd. Būtu, ja viņš būtu, ja viņš lotusa poze sēdēt, man bija, jā, bet... jā, un man tur iesākās tieši process, ka man pēkšņi es jūtu, ka man atveras pirmā. Kā tas izpaužas? Izpaužas tā, ka es jūtu, ka ja es absolūti relaksēju, mans ķermenis kaut kur iet, runā ar cilvēkiem, kaut ko dara, es to procesu vispār neietekmēju. Es varu paņemt vadību, bet varu arī nepaņemt. Un kaut kas notiek. Pēkšņi pievilkas sievietes, kuras redzēja mani divus mēnešus, nebija nekādas intereses par mani. Pēkšņi viņas ne no kurienes tad, a, kā tevi sauc? Kādā bīda visus divus mēnešus nebija par mani intereses. Nē, nu, tā gadās, tas ir normāli. Uzreiz būtu interesē, huļa viņas divus mēnešus, saka, boģījās un neinteresē. Nu jā, un izaksākot, kad nākošajā dienā, es domāju, ka, nu, viss tas ir beidz. A, man atnāca informācijas, tā kā es jūtu, mani ielādē, tā kā datura iekšā, ka tev tagad 24 stundu laikā, Ies pa vienai čakrai, uz augšu, un tieši trijos naktī tev būs tā pārēja no vienas čakras uz otru. Es tā, jā, stāstiet, aizgāju gulēt. Pavandos nākošajā dienā, sapratu, jep, laikam tā būs. Un man 7 dienas, es izdzīvoju visas tas čakras, visas ir pārsteidzošas. Ir dinamisks process. Ir ļoti dinamisks process. Ir, es pats nesaprotu, nopietni tas notiek. Un es atceros tas moments, lai long story short, lai baigi tālu neiet, tā ir visa un dzīļa. Ir tā sirds čakras diena, sirds. Es sēžu kaut kur kaut kāda kafejnīca, kaut kur goa, pludmēli, domāju, sirds, mīlēt. Nu, kā tas būs šodien? Ko, kas ar mani notiks? Vajag mīlēt. Un tur kaut kā divi dievi. Bet divi dievi. Bet mīlestība nav griba sakts. Nevar gribēt mīlēt. Jā, nu tur tā, bet es domāju, nu, sirds. Nu, kaut kas būs. Atvēršos, mīlēšu un vēl kaut ko. Un divi čuvaki no Maskavas sēž blakus. Un tādi, bļēc, Kostja. Alu ar vistu vai ar cunku, ko tur vajag. Un es mēģinu sajūst to mīlestību sirdi, un tie divi priduraki mani traucēs, viņus ienistu vienkārši. Es mēģinu mīlestību sajūst. Čakarē, visu kīno. Un viņi 40 minūtes mēģina spriest, kādu alu ņemt un kādu vistu. Un es domāju, blin, es te mēģinu pieņemt visus jūs pidarāsus un iemīlēt, un jūs man traucēt. Un tajā brīdē sapratu, ka... Rekur, man viņus ir jāpieņem. Rekur ir problēma. Tādus, kādi viņi ir. Un es pieņēmu, un tas bija ļoti smuki. Un tajā brīdī, kad es pieņēmu, viņi uzreiz saprata, kādu alu viņi grib. Un pēkšņi sēda fluīdis no tavas puses. Jā, un pēkšņi vienojas. Wow, uzreiz skaidrs, ģimers. Jā, izsāk sakot tā. Labi, klausies. Nu, bet tu tagad nu, ņem visu pēc kārtas, ko tev piedāvā filmēties. Tā kā kaut ko šuji nost izskati. Nu, ņemot vairāk to, ko man... Rēķini jāmaksā. Jā, baigi tas viss. Es zināju, ka es varu ņemt daudz ko, un tāpat es varu darīt tur to, ko es gribu. Jo pat, piemēram, nemilētojas žora, kas man bija tur tā loma, kas baigi tagad izrādās tur... Šito es neredzēju. Bet, nu, cilvēkiem palika atmiņas, kaut gan es gāju tur ar domu, ka es... iešu dirsties ar režisoru, es izdomāju savu lomu, režisors saka, nē, nu tas ir stereotips, nevajag ķēdes, nevajag kaut kaut ko. Es saku, ja, es savu dabūju ķēdi, noskūvu galvu, stereotipu. Galvu pat noskūvu. Nu, bišķiņ man tur mani bija, jā, pum. Gaju dirsties. Es vienkārši zināju, ka ja pēc pirmas maiņas mani neatlaidīs, Tad dabēj. Es varu darīt jebko, tāpēc, ka pārfilmēt krietni dārgāk būs. Tobis, tu pārbaudi uzreiz režisora kaut kādu to lojalitāti, cik tālu tu vari iet? Es biju arī... Čakrē režisors. Es čakrē, bet tas bija nu, pēc metodes. Es biju tēlā, kā man šķiet. Es biju tēlā, un es visus ienīdu, un es biju pretīgs. Bet mēs pēc tam ar viņu beigu sadraudzējāmies. Jo tā ir brīdi, kad es gāju. Un es domāju, ka es darīšu to, ko es gribu. Man ir vienalga, un mēs strīdāmies ar viņu. Un tas ir tomēr
Raimondas Baņoņas, Dantasa Baņoņas dēls. Un es domāju, nu viss, es vairs ar TV3 nekad mūžu nestrādāšu. Šitais ir mans pēdējais projekts. Un mēs ar viņu tā kā diršamies, beidzas maiņa, un ir okei. Tāpēc, ka mēs saprotam, es un viņš, mēs diršamies, tāpēc, ka mums abiem gribas, lai ir labi. Par lietu. Mums nav vienalga. Tas nav tā, par, jā. To gan, cik es no mūsu kopdarba, ja mēs tas jā, vienu izrādi ļaujiet izšaut, jā. Tu baigi nedarsies, mēs ļoti labi sapratāmies. Tāpēc, ka tu ļauj man darīt, jā. Ko es daru. Un tu ļoti tas super darbojies. Tu par šito arī runāji, ka... Mums bija laba miedarbība. Aktieriem ir jāuztaisa lomu. Pie mums ļoti bieži aktieri gaida. Kad režisors taisīs lomu. Nu, no viņiem, kā nu plastilīna kaut ko izlipinās. Un man bija tā ziņa baigi forši, ka es piedāvāju, tu dziļdomīgi klusē, tad es konstatēju, ka ir okei. Okay. Es apvārīju. Jā. Es jau un bija... diezgan ātri sapratu to, ka ja ir, nu, ir jauniem režisoriem tāda fiška, ja aktieris piedāvā, kaut arī tas ir labi, bet tā viņa paslēpnums neļauj to pieņemt. Es to baigāt sapratu, ka ja aktieris piedāvā kaut ko foršāk nekā es izdomāju, tad huļ neņem. Beigās jau tāpat man pierakstīs. Un es vispār sapratu arī tagad jau pēc gadiem, ka režisoram vienu no labākiem īpašībiem varbūt, ja var paklusēt, paklusē. Kad vajag. Jā, labāk, mazāk nekā vairāk. Labi, bet nākamie projekti, kas tad ir? Tu tagad zini kaut ko jau? Es godīgi saku, es jūtu tas, ko tu teici, ka ir jau krietni piesatināts tirgus ar maniem jā. Projektiem. Jā. Man baigi daudz, ko nepiedāvā. Man ir šis tās, varbūt tur būs bērniem kaut kāds projekts, un ja mēs tur atradīsim kopīgu valdu vai ne, es domāju, vairāk paslēgties uz režiju, kino. Ja tas bija, tāpat jebkur gadījumā bija mana sākotnēja iecera. Un man ļoti patīk strādāt ar aktieriem. It īpaši kino... redzēt, cik ļoti aktieri ir pārsteigti par to, ka tad, kad filmē kaut ko režisors prot viņam izstāstīt, ko vajag, jo tīpaši kino un televizāru to ir problēmas. Un es kaifoju no tā. Es kaifoju no tā, ka es varu leģendārajam Martinijam Vilsenam pateikt, ka Martiņam, davai šeit šitā! Un viņš saka, jo! Un ir labi. Labi, Juri, paldies tev par sarunu. Paldies. Tu biji gan atklāts. Man prieks tevi. Trīs gin tonika, ja tur nebija citu variantu. Un es esmu arī pārliecināts, ka tev loma netrūkst. Tici man, jo tu esi ahujien nejaudīgs. Paldies. Neizbēgam. Es ceru, ka kāds tu tagad pareizs arī klausīsies. Un paldies Baldām bāram restorānam. Par viesmīlīgām telpām. Labākā vieta Rīgā, kur atpūsties, tad citu. Nāc uz Balzām bāru vakaros pasēdīt, tādas foršas sievietes sēž un tā labāks nekā Tinderī. Turpi vārdu, ne? Jā, labi, paldies tev. Paldies.